Esiet sveicināti, mīļie skatītāji! Ir klāt kārtējais raidījums, jeb saruna nedēļas personība ar mērķi iepazīstināt ar cilvēkiem, kuri savā dzīvē jau ir kaut ko sasnieguši. Un mēs vēlamies uzzināt, kādi ir viņu principi, raksturi īpašības, kāda ir bijuši viņu vecāka, viņu dzīve pirms. Lai mēs varētu izprast un arī pie sevis pielietot šos principus, kā tad gūt panākumus, kā kļūt labākam un kā ienest sabiedrībā kādu konkrētu labumu, konkrētas pārmaiņas, pozitīvas. Un šodien pie mums studijā, jeb uz sarunu kopā ar mani, ir uzņēmēja un eks-deputāte Linda Liepiņa. Sveika, Linda! Sveiks, Mārts! Mēs ar Lindu parunāsim par dzīvi, parunāsim par ģimeni, par politiku, par dažādiem jautājumiem. Un tu neaizmirsi, skatītāji, mīļais, ka ja tev ir savas domas, tad atstāj savu komentāru, spied laiku, ja patīk šī saruna. Katra tēma, katrs jautājums tiks sadalīts ar laika šķirkļiem tieši YouTube kanālā. Un tu sev interesēji šo jautājumu, var uzspiest konkrēti un noklausīties un noskatīties. Un ķersimies pie lietas. Kā mēs zinām, katrs cilvēks saknes ir meklējams pagātnē, vecākos, vecā mamma, vecais tēvs un pat vēl tālāk vecvecāki. Ir cilvēki, kas ļoti pārzina savu cildes koku, ir kas mazāk, bet tas faktu nemazina. Lindā pastāstīja, cik tālu tu zini savus senčus? Es droši vien, ka vairāk pastāstīšu par tiem saviem senčiem, kurus esmu satakusi un iepazinusi, teiksim, savā pašā mūža sākumā. Un arī par tiem pastāstīšu, kas no dzīves aizgājuši salīdzinoši nesen. Bet vispār tieši no tā puses Liepiņu dzimtas koks ir diezgan pētīts. Un savu laiku, es atceros, man bija kādi gadi 5, 6, 7. Mums pat bija Liepiņu dzimtas muzejs. Vienā no mūsu radinieku mājām izveidots Aumeistara ciemā. Gan šīs mājas, gan nebežēl vēlāk tika pārdotas, un man ir vēlme vēl joprojām uzmeklēt visu šīs lietas, kas ir saistīts ar Liepiņu dzimti, jo tur bija savākt ļoti daudz gan uzskatā materiāli, gan bildes, gan albumi, gan dzimtas koks un tā tālāk. Tā kā, jā. Bet šodien gribētu sākt, varbūt es daudz parasti runājusi par savu tēti un veco tēvu no tā puses, bet šodien es gribētu sākt tieši par varbūt to stāstīju par radiem no manas mammas puses, jo faktiski tad, kad piedzima mans dēls Toms, es diezgan jauna mamma, man tajā laikā tikai 19 gadi tikko bija palikuši, un kad piedzima Toms, tad bija dzīves faktiski 5 paudzes. Biju es, bija mana mamma, mana vecā mamma, kas ir tā kā Toma vecmamma, un mana vēl vecmamiņa. Ko tu zini par profesijām, kādu strādāji? Jā, un tieši par šo es arī gribu arī par profesijām, un varbūt arī neprofesijām. Profesijas politiskie uzskati. Jā, tieši par politiskiem uzskatiem, un tādēļ arī man, zin kā, dzīves laikā pašai attiecībā pret sevi bijuši ļoti daudz jautājumu, kāpēc es tādu vai tādu. Tas atbildes droši vien jau arī pārsvarā nāk no ģimenes. Vecvec tēvs mans faktiski ir bijis saistīts ar dzelzceļu. Viņš strādājis uz dzelzceļu, viņš ir bijis arī Latvijas aizsargs. Un vecvec tēvs savu laiku arī 50. Gadā tiesāja par valsts nodevību un izsūtīja uz Sibīriju. Viņam piesprieda, ja nemaldos, 25 gadu izsūtījumu, bet atgriezās viņš pēc gadiem 6. Un tur arī ir interesants stāsts, kā viņš atgriezās. Par to varbūt nedaudz vēlāk, tad es izstāstīšu, ko savukārt man mamma ir stāstījusi. Mamaļiņa, kā mēs viņu saucām, mana vecmāmiņa ir strādājusi ar rokām tamborē sadījusi un arī tur, ja nemaldos, adīšanas kombinātos vai kādos strādājis, bet tas ir bijis ar lietas, nu, teiksim, jā, ar rokdarbiem.
Arī es, kad biju maza, man ļoti patika gan adīt, gan tamborēt. Un es apņēmus, es biju cieši notamborēt vectāvam džemperi. Jā. Bet, nu. Un jau pirmajā dienā, jau sākot tamborēt, jau pieprasīju, lai tiktu nopirktas pogas. Jā. Tā kā. Mana vecmāmiņa, mana vecmāmiņa Snaida, arī ir strādājis. Vecmāmiņa Smaida strādāja Pārogrē rūpnīcā par grāmatvedi. Mans vectētiņš Laimonis, kas savukārt Latvijas, kas bija Latvijas laikā, kas bija leģionārs, un viņš arī kādu laiku pēc tam slēpās, lai netiktu izsūtīts un lai netiktu represēts. Vectētiņš pēc tam strādāja par šoferi. Un jā, tas ir, nu, tā ir tā manas mammas ģimenes puse, kas, nu, faktiski cēlušies ir no Ikšķils puses un pēc tam dzīvoja Ogrē. Vēl joprojām Ogrē ir arī Pārogrē ir mājas, kurās mamma uzauga. Tā kā, jā, šobrīd tur dzīvo mammas brālis. Tā kā tā varbūt ir tā viena puse, kur faktiski cilvēki visu savu apzinīgo mūžu ir aizvedījuši, nu, kārtīgi strādājot, jā. Paši uzcēluši savu mājas un paši sagādājuši savu labklājību. Un varbūt par to stāstu, kā vecpaps atgriezās no Sibīrijas. Man mamma bija, nu, maza meitene, tad viņš atgriezās pēc 6. Mamma varēja būt kādi 8 gadi, varbūt. Un vecāki viņi bija piekodinājuši, nu, ka varētu būt tāda diena, kad atvērsies vārtiņa un vecpaps nāks, jā, tu viņu neesi redzējis, bet tu meitiņu noteikti viņu atpazīs. Ja viņš atnāk, tad tev viņš ir jāuzņem. Jā, jo skaidrs, ka mamma kā vecākā māsa palika mājās un pieskatīja brāļus, jo visi gāja vienmēr darbā, jā, un mamma jau no mazām bērnu dienām veica mājas soli visu, jā, un audzināja savus jaunākos 3 brāļus. Un tad un tieši mamma saka, jā, un tieši tā arī bija, ka vienā dienā varās durvis un nāk iekšā. Viņa saka, es nekad viņu neesmu redzējis dzīvē, un nāk iekšā vecais tēvs. Un saka, zinu, ka tas ir viņš. Saka, un mēs ar brāli vecāko sēdinām viņu pie galda. Un skaidrs, ka tā rocība tajā laikā bija ļoti maza. Viņa saka, bet mums bija kaza. Mēs ar brāli gājām slauku kazu, lai vecpapam piedāvātu siltu pienu. Nu tādu. Tā kā, nu jā. Par saknēm, kas nāk no mana tēva puses, tur ir pilnīgs var teikt, ka tā ir mediķu ģimene. Mans tētis bija augstas klases bērnu dakteris. Viņš bija Lors, kas izmācījās un visu mūžu arī nostrādāja bērnu slimnīcā. Viņa tētis, mana mamma savukārt ir beigusi medskolu un mana mamma ir medmās. Bet šīs ta medicīniskās saites nav, kādēļ viņa satikās. Viņa satikās, ja es pareizi atceros, kādā ballītē, Ogrē tur. Bet jā, un mans vecais tēvs, kas ir tētis, dakteris Rudolfs Liepiņš ir arī bijis ļoti ieredzēts dakteris. Viņš bija dakteris tiešām arī līdz savai pēdējai mūždienai. Bambulītim, kā mēs viņu saucām, mēs visi, nu, tēta ģimene nāk no Alūksnes puses. No Zeltiņu ciem. Es pat arī esmu dzimusi Alūksnē. Un Zeltiņos vectēvam bija pašam sava ambulance. Bija arī slimnīca ar kādām 10 slimnieku gultas vietām, un es atceros vēl, kad es biju maziņa, tad kamēr vēl tika ļauts šo ambulanci turēt, tur bija arī nāca pacienti, un bija diezgan liela rocība. Tad jau vēlāk, ka tas bija jādod kaut kādā ziņā, tas bija jādod valsts pārziņā, tad vecam tēvam palika lauku mājā tādā, mums viesistabā bija tāds iekārtots stūrīts, kur vēl līdz tiešām, līdz kamēr vectēvs palika ļoti, ļoti slims, līdz tam brīdīm nāca vienmēr un brauca pie vectēva pacienta konsultēties.
Un kas pats interesantākais, kad es patiesībā pat vēl tagad, kad es braucu pa lauku rajoniem, ir sevišķi Gulbenes, Novads, Aloksnes, Novads, un tiekos ar cilvēkiem ir ļoti daudz. Cilvēks atceras gan manu veco tēvu, kurš Kārs ļoti daudziem palīdzēja, gan arī manu tēti. Nu, un arī tētim arī brālis bija dakters. Viņš saka, ah, tad jūs no tās daktera Liepiņu dzimtas. Tu pieminēji, kā sagaidīja veco tēvu, bet vecā tēva, vecā māma, ja, sieva, viņus sagaidīja visos gadus. Jā, protams. Tad viņam bija, viņi bija viens otram uz mūžu. Protams, nu, tie vispār bija laiki, zini, tie vispār mārts bija laiki, kad cilvēki precējās uz mūžu un cilvēki nešķīrās, jā. Tavo senšos, cik tu atceries, jā, vecais tev, vecā mamma, viņi visi ir dzīvojuši, jā. Aprecējušies ar vienu savu vienīgo un nodzīvojuši savu mūžu. Jā. Nu, varbūt ir tā, kaut kas tāds, ko es uzreiz neatminos, bet es... Pamatā. Es zinu, ka manam vecam tēvam no tēva puses ir bijusi ārlaulības meita, kas pēc tam dzīvoja Amerikā. Un mans tētis viņu uzmeklēja ļoti, ļoti, teiksim, jau kaut kādos tikai, tie bija, manuprāt, 90 gadi. Bet tētis nepaspēja viņu satikties, jo viņi nomira. Un tas, jā. Kādi politiskie uzskati bija? Nu, apmēram jau skaidri, jā, aizsargs un reģionu. Jā, un zini, un par, jā, ne, un vērts vēl pieminēt, ka mana vecā mamma no tā puses, bambulīša sieva, bambulītis tas, kuram bija ambulants, jā, zeltiņais bambulīts, jā, tā mēs viņu arī sācām. Viņa bija žēlsirdīgā māsa. Un faktiski visa ģimenes dzīve bija pakārtota šeit ambulancē, kas bija arī mums tā māja, lauka māja liela. Un vienā daļā bija ambulance, un pēc tam vēl daļu mājas paņēma savām vajadzībām Latvijas pasts, un tur bija arī telegrāfs iekšā, un tad faktiski tikai, nu, eventuāli salīdzinoši nesen mēs atguvām visus, teiksim, visu atpakaļ, lai, teiksim, nu, tas pāriet atpakaļ ģimenes, kā saka, rīcībā. Lūk, tātad tu jautāji par politiskiem uzskatiem, jā. Nu, kā jau es minēju, tad no māmas puses aizsargos bija vecvec tēvs, leģionā bija mans vecais tēvs, jā. Mūsu laikos daudz par to nerunāja vecāk, nestāstīja. Bija, nu, kas man bija faktiski tāds lielākais šoks, ka es nezināju, ka bambulīts zeltiņu dakters, kā viņš 18 gados ir cīnījies Latvijas brīvības cīņās, un viņš bija ložmetējnieks, un to stāstu es nezināju. Un tas man, nu, tagad man vajadzētu saņemties neaprādāties, jo tas man bija vienkārši tā kā tāds, tā man bija tikai tāda augsta duša, un zinām, man tenī brīdī atnāca, nu, tik daudz atbildes par to. Nu, un kāpēc es esmu tāda? Man atnāca arī atbildes, nu, kāpēc mans tētis bija tāds, jā. Un tētis vienmēr gāja pret sistēmu. Viņš nebija sistēmas cilvēks. Tādēļ viņš nekad nekļuva par nodaļas vadītāju slimnīcā. Viņš bija kolosāls ārsts. Es gribētu teikt, iespējams, labākais tajā laikā. Jā. Un viņš vienkārši nebija sistēmas cilvēks. Jā. Viņš... Nu, nebija ne partijas, nestājās ne partijā, nedarīja acīm redzot ne to, ko viņam tur piespied darīt un tā. Un, nu, viņš bija, teiksim, tad acīm redzot sava tēva dēls, jā. Gan izvēloties šo te ārsta profesiju, gan arī esot absolūts, teiksim, tās Latvijas patriots, jā. Runājot par to, kad kā es vispār, kā? Zin, tad ir bijis, es atskatos kā tētis, jo šo te manu tādu Latvijas patriotismu mīlestību pret savu zemi, to mugurkaulu noturēšanu, to faktiski man ir iemācījis mamma un tētis pārsvarā jau, ja, ar savu tādu, savu piemēru. Noteikti, kad arī māma, bet māma droši vien bija vairāk tāda no malas vērotāja. Viņa domāja, dievs trakie, ko viņa atkal tur dārē, jā, bet jau
nu, vēlāk jau, ka mēs iesaisties dažādās aktivitātēs arī agrā jaunībā. Bet tā pirmā reize, ko es atceros no bērnības, mēs ar tēti gājām uz Zeltiņu kapiem. Tur mums ģimenes kapvieta, Liepiņu dzimtas kapi. Un, protams, puķītes. Tajā laikā ļoti populārās neļķis mums bija līdzi. Un es kārtoju tās puķes. Un tēts man saka, tu zini, kā tu tās puķes? Bet, nu, kā pēc tam krāsām, kā tu esi sakārtojis? Es saku, nu kā, nu, re, kur ir sarkanas, baltas un sarkanas. Es saku, jā, bet nu, tas sarkana, balta, sarkanais, tas Latvijas karogs. Latvijas karogs. Tu neko nezināji par to? Ne, protams, nē. Nu, man 8 gadi kādu varēja būt. Varbūt pat vēl mazāk. Jā, nu, ko tur savarat? Un viņš tik mierīgi izstāstīja kaut kā, nu tā, par kaut kādu Latviju, kas vēl ir. Jā, nevis tur, kur ir tāds sarkans un cits tons un vispār un cits karogs. Un ne pa to, bet vēl, kad ir kaut kas cits bijis. Un tā mierīgi, jā, tā, kaut kā. Nu, jā, nu, līdz ar to... Es, nu, arī skolas laikā es biju ļoti sabiedriski aktīvi, ja man patika organizēt dažādas lietas un protams, jau 80. Gada vidus, kad parādījās šīs te pirmās kustības par kas bija, nu, vērstas uz ideju par to, ka Latvijai atkal jākļūst neatkarīgai. Pilnīgi normāli, ka es ļoti agar tajā visā pasākumā iesaistījos. Man bija apmēram laikam gada 14, kad es jau iesaistījos vidas aizsardzības klubu darbībā. Tur Arvīds Ulma bija mans tāds tā kā, nu, ideja izskais tēls. Un tad ar viņu tur, nu, kādas tikai tur akcijas turēja vidas aizsardzības klubs narīkoja. Tur bija slokā pret papīra fabriku. Un toreiz vēl bija aktuāli arī pret metro, bet pret metro es tik daudz tur neiesaistījos. Tā kā, Un tētis man vienmēr atbalstīja. Vienmēr. Jā, es atceros, bija pat tāds gadījums, ka man gribēja izmest ārā no skolas, jo es kaut kad vienā laikam brīdī biju nosējusi to pionieru kaklātu un pateicu, ka es šo kaklātu vairs nenāsāšu. Šis tās man ir beidzies, es tur nekā tādu neredzu. Un, nu, un tad mācīja pārziņa, teica, nu, tad laikam no šīs skolas būs jāiet projām, jo es tajā laikā mācījos vienā no tādām elitārākajām skolām skaitījās. Tā bija toreiz Rīgas 7. Vidusskola, kas vēlāk pārtapa par Natālijas draudziņas ģimnāziju. Un skolas direktora Irēna Bitler bija, un es faktiski arī gribētu teikt, viņa droši vien ir bijusi viena no manas dzīves skolotājiem, jo viņai bija mugurkauls, jā. Bet tas viņas mugurkauls, viņa bija Alfreda Rubika labā roka, viņa bija baigais kompartijas cilvēks. Un viņa to savu kompartijas līniju turēja līdz beidzamam, bet tā nebija tāda akla tāda. Viņa acīm redzot, tam arī baigi ticē, mums ar Bitlers kundze bija ļoti daudz dažādas diskusijas, un viņa ļoti labprāt uzklausīja mūsu jauniešus, un viņa mums pat atļāva, pēc mūsu iniciatīvas mēs skolā toreiz uztaisījām skolas padome, kurā bija gan skolotāji, gan vecāki, tas bija kaut kas tajam laikam vispār nebijis, ja? Mēs skolā, nu, ar manu organizāciju, ar manu līdzdalību uztaisījām pirmo streiku vispār, iedomājies tajā kaut kāda 80. Gadu beigas. Skolā streiks, jā, mēs streikojām par to, ka brīvās formas mums piešķiriet, dodiet mums lūdzu brīvo apmeklējumu tiem, kas labi mācās. Nu, tagad mēs, protams, varam par to pasmīnēt, jā. Bet tu zini, mēs to izcīnījām, mēs to dabajām. Un, nu, jā, tā kā, protams, tētis vienmēr iestājās par mani, viņš gāja uz skolu, viņš teica, nē, Linda nāk uz skolu mācīties, jā, sekmes ir ļoti labas, lai viņš šeit arī turpina mācīties. Jā. Linda, tu esi cilvēks, kurš ir pret sistēmu, jā, un tas jau ir tev faktiski ieaudzināts jau no vecākiem, un to arī var redzēt arī šodien, to, ko tu dari, kurā virzienā tu ej, bet man jautājums radās tikko. Mm-hmm. Pieņemsim, kad mums viss izdosies. Un tu esi visu laiku gājis pret sistēmu, jo pēdējos gadus arī. Tad es beidzēt turēšu atslāpt. Es beidzēt, tu zini kā, beidzēt es dabūšu to gandrību. Ko tu darīsi tad? Ko es darīšu? Es ceru, ka tajā brīdī man jau būs mazbērni. Varbūt jau pat mazbērni. Tu varēsi mierīgi dzīvot domā. Es domāju, ka pilnīgi noteikti. Es iemērkušu kājas jūrā, vienkārši paņemšu saldējumu kokteili. Man jau likās, ka tieši tas būs tāds jautājums. Man ir ļoti grūti padoties netaisnībai. Protams, ka mēs var gari un plaši diskutēt, jā, jo katram var būt sava taisnība. Bet, zini, ir tā iekšējā balss, saka, šis nav taisnīgi. Tā nedrīkst būt. Jā. Šis, nu... Ir, ja ir iespējams, ir jāpalīdz cilvēkiem, jā. Un, nu, nu,
No kurienes šī taisnīguma izjūta? Ja cilvēki jau putrojās, viņi par savu dzimumu vairs neašķir reizēm. Viņi skolā viņas māca, ka tur būtu zēns, ne meitene, jau viņš tam pieņem to. Bet ir jau zēns un ir meitene, tas ir nav maināms. Ja? Ir labs un ir sklīgs. Nu, bet tas varbūt ir šeit, ir, Mārts, kas man iekšās šeit. Tev ir nav kāda saistība ar baznīcu vecākiem? Es tev izstāstīšu, tas ir arī ļoti interesants jautājums. Nekad neviens nav noliedzis ne baznīcu, ne ticību, neko tādu. Jā. Mēs, es atceros arī bērnībā, protams, vairāk, protams, tās bija iešanas kādās goda reizēs uz baznīcu, jā, bet mēs neesam nekad bijuši iesaistīti nekādā draudzē tā, ka mēs patstāvīgi iet uz draudzi. Jā. Bet mums ģimenei bija ļoti tos draugs, tētim faktiski bija mācītājs Kovals arī nāca no Lūksnes puses, un tēts ļoti bieži tikās ar viņu. Un tēts arī ņēma līdzi, es atceros, arī ņēma līdzi mani un bija šīs sarunas ar mācītāju Kovalu. Un man bija, ja nemaldos, 16 gadi, kad vecāki mūs gan iesvētīja, gan arī nokristīja Sarkandaugavas baznīcā. Un kas ir ļoti interesanti, un tas arī ir par to, kā mēs uz kaut kādām lietām paskatāmies ar kaut kādu laikā atšķirtību. Ja? Kad man palika 18 gadi, tēts man uzdāvināja bībeli. Un tajā bībelē ir ieraksts. Es šobrīd to neteikšu, jo es nevaru nocitēt viņu precīzi, bet tur ir ļoti, ļoti skaists. No tēta, ja? Nē, tas nav no tēta, tas ir no bībeles, tas ir psalms. Es to kādreiz to parādīšu. Tētim kā daktarim, un tu zini, ja tu droši vien esi dzirdies, ka daktarim ir briesmīgs rokraksts. Viņam grūtāk. Bet tēts bija tik skaisti ierakstījis. Tik skaisti. Un es šo te bībeli esmu lasījusi, un bībeli man vienmēr stāvējuši skapītī pie nakts skapītī pie gultas un tā. Bet tad saimā tas beidzamais posms, teiksim, tas emocionālākais jau, ja, kaut kāds. Tad jau, ka mēs bijām nolikti jau aiz monitoriem, tad, kad jau mums tur slēdz ārā mikrofons un kameras un kaut ko. Bet tā, ka, jā, šitamā, nu, kur man pasmelties vēl spēku? Nu, tu jūti, nu, viss, nu, nevar vairāk cīnīties par to visu murgu, to ārprātu, kas tur notiek, ja. Un, zin kā, es jau tajā laikā biju pārvākusies uz jurnalciju, un tas ir bībeli, un man jāpaņem tā bībeli, vienkārši tur bloks, man liek uz galdu, tur bloks tam ekrānam un tā. Un es atvertu bībeli, tieši tas psalms, ko tētis ir ierakstījis. Un tieši tie vārdi, ko viņš bija ierakstījis, atnāca tajā brīdī. Tieši tad man tas bija vajadzīgs tas vairāk, un es viņus izlasīju pilnīgi. Citām acīm un ar pilnīgi citu sapratni. Jā. Tur bija par lēnprātību un par vēl daudzām noderīgām lietām. Kā vecāki tevi audzināja ģimenē? Tas ir standarta jautājums mums visiem. Jā, tēts bija ļoti stingrs. Tas nenozīmē, ka tur bija kaut kāda fiziska vardarbība vai kaut kas tāds nekad. Nē, bet tēts ļoti stingri audzināja. Tētim bija svarīgi, lai mēs iegūstam izglītību. Tētim bija svarīgi, lai mēs labi mācāmies. Bet tētis arī ļāva mums labi atpūsties. Un, teiksim, mūsu mājas durvis vienmēr bija atvērtas draugiem. Kāpēc es runāju par tēti? Tāpēc, ka tētis skairs, ka viņi noteicošais. Jā. Mama, ģimenei ir bijis tēvs, kas jā, ir ļoti būdiski, vai ne? Jā, protams. Un mamma, nu, mamma droši vien, kad trāpījās krustugunīs, jā, jo mamma bija jāizdabā gan tētim, gan arī bija jāizstāv arī mūsu ar māzu, bet, nu, faktiski, jā, es tur domāju, nu, es nezinu, kā būtu bijis, ja būtu bijis savādāk. Skaidrs, ka iespējams, mēs ar mammu par šo esam runājuši, iespējams, es vēl jau projām mēģinu kaut ko pierādīt tētim, kurš varbūt sen jau, nevis varbūt, bet tētis jau sen vairs nav šajā pasaulē, jā, tētis nomir, kad viņam bija 50 gadi. Un tas arī bija traks stāsts, jo es tajā laikā dzīvoju Francijā, un es nebiju mājās, kā saka. Un, bet jā, tētis, jā. Un kas vēl interesants stāsts, ko mēs nesen pārunājam ar mammu, bija tu prasīji par tiem politiskiem uzskatiem, kāda bija ģimenē.
83. Gads, jo to es nesen noprecizēju ar mammu, kurš gads tas varēja būt. Nav tā, ka es baigi daudz ko atceros no savas bērnības, bet ir kaut kādi momenti, kurus es atceros diezgan spilgti. Es atceros, ka vienu rītu mēs taisījāmies uz skolu un pēkšņi mūsu mājā parādās sveši cilvēki. Un kā izrādījās, tie bija čekisti no Valsts drošības komitejas. Un tad mums mājās bija tāda rītīga kratīšana un meklēja, nu kāpēc tam izrādījās, meklēja aizliegto literatūru. Un mājās neatrada, bet, protams, atrada pēc tam tēta darba vietā, jā, un tur arī tāda tēts, ne, es nezinu, protams, man nebija vairs izdevība parunāt par to. Nu, es saku, šīs lietas baigi netika. Tēts nestāstīja daudz par savu pieredzi, bet viņš visā teiksim, manā tajā, nu, tajā, nu, ja to var nosaukt par tādu politisko ceļu, kas sākās no 14 gadu vecuma, viņš ļoti mani atbalstīja. Jā. Bet par to čeks kratīšanu, jā, tur tēts, tur bija tāds, tas bija tās par grāmatām, kuras piegādāja no Vācijas, tur bija tāda, man liekas, tāda akcija gaismas ceļš, kur bija dažāda veida literatūra. Tā kratīšanai bija reāls pamats tajā laikā, jā? Jā, nu kāds kādu bija nodevis, jā, kāds kādam bija palūdzis kaut ko paslēpt. Un... Izplatīja šīs grāmatas? Tās neizplatīja, nē, tētis neizplatīja, bet kāds viņam bija palūdzis vai nevarētu noslēpt, acīm redzēt vai kaut kā. Paglabāt pie sevis, jā? Paglabāt pie sevis, jā, tētis labi gribēdams nebija paglabājis mājās, bet paglabājis darba vietā. Kaut kā tāda, te protokolu mamma teica, ja vajag tas 83. Gada protokols, noteikti to var atrast un tā. Tu biji mīlēts bērns? Kā tu pat domā? Zini, mīlestība ir ļoti dažāda. Jā, to es arī esmu sapratusi savas dzīves laikā, ka mīlestības izpausmes var būt ļoti dažādas. Un, jo vairāk tu mēģini varbūt izzināt un mācīties, un es mēģināju izzināt, kāpēc kaut kas ir tā vai savādāk. Saprotu, ka tās izpausmes var būt tādas, ka mīlestība nav tikai iespējams, ka tevi apkāmpi nobučo vai ka tevi mīl tur tā, jā. Mīlestība var tikt izrādīta caur milzīgām rūpēm par to, lai būtu ko paēst, lai būtu ko uzlikt uz galda. Es domāju, ka mīlestība arī bija tā, ka tētis ļāva man veidoties tādai, kāda, nu, tāda, kāda es esmu. Jā. Un tas, ka viņš, teiksim, cēlās un krita par mani. Jā. Tētis... Es domāju, ka es esmu mīlēts bērns. Jā. Pietieko štingrs tas... un tajā pašā laikā tomēr ļāva tev atrast arī sevi. Jā. Tas varbūt, ko es mēģinu savam dēlam, ko es mēģināju, un es ceru, ka man tas ir izdevies, un dot vairāk tādu mīlestību, kas tādu nu, apņemšanas un tādu samīļošanas. Man liekas, tas fiziskais kontakts un tā, citreiz tā rokas pieturēšana un tā klēpī paņemšana ir varbūt daudz svarīgāka par jaunu kleitu. Bet tas nenozīmē, ka es kādu nosodu mīlestības ir dažādas, jā. Par izglītību vai tēvs, māte tevi stūrēja kādā vienā virzienā? Kā tu vispār atradi? Nu, pamatskola tur skaidrs, jā, kur tu biji, tu droši vien mācījies. Bet tālākais virziens? Tas virziens bija tā, ka es uzreiz faktiski iestājos Latvijas universitātā, es tiku. Kas to pamudināja? Nē, nu tas, ka bija jāmācās, bija skaidrs, tur pat nebija nekādu jautājumu. Tur vecāki jau bija uzstādījumi. Tur nebija nekādu jautājumu, tur pat nevarēja iedomāties, ka tu kaut kur varētu neiestāties. Es ar ļoti labu rezultātu vienu no pirmajām tiku uzņemta Latvijas Universitātes žurnalistikas fakultātē, un es arī nobeidzu pirmo semestri. 90 man bija viss. Kāpēc žurnalistika tieši? Man nenormāli labi padevās rakstīt sacerējumus un vispār sacerējumus, un man bija labas literatūras zināšanas, man bija ļoti laba latviešu valoda. Es gribētu teikt, ka es vēl latviešu valodas skolotāju biju viena no mīļākajām skolniecēm. Mēs vēl tagad uzturam kontaktu, un es viņai esmu milzīgi pateicīgi par to, ka viņa man ir iemācījusi. Nu, es, protams, perfekti nerunāju latviski tā, kā var būt. Jā, es arī kļūdos, bet ir kaut kādas lietas, ko skolotāji man ir iemācījusi. Kādus vārdu salikumus drīkstētu lietot, kādus nevajadzētu lietot, kur būtu jābūt garajamā, kur būtu jābūt īsajamā. Protams, izglītības sistēma salīdzinot to kāds bija tajos laikos. Un tāds vispār arī ir respekts pret skolotājiem. Ja? Tas, es nezinu, kam ir jānotiek, lai to atgūtu. Iespējams, ka to nevajag. Iespējams, ka tas atkal ir tā, nu,
nu, tā ir tā paudžu maiņa, jā. Nu, ka mēs bijām jauni, zini, kā atceries, kādreiz, mēs bijām jauni, tad bija tā, mūsu vecāki arī kādreiz tā teica, ka mēs bijām jauni, tā nu gan nenotika, jā. Vecāki gribēja kaut ko konkrētu no tevis, ko, par ko tu varētu kļūt? Nē, man teica, tā bija tava izvēle. Nē, tā bija mana izvēle, jā. Man teica arī ļāva, viņš man ļāva, es pat 11 gadus viņš man ļāva piedalīties operācijās. Es pat kādu mēnesi nostrādāju bērnu slimnīcā, ļoti smagā nodaļā, kur bija bērni ar audzējiem par sanitāri. Nē, bet es to darīju. Tā ir atkal, zin kā, tēta, mamma, nu, viņa žēlsirdīgā māsa bija. Tad misijas apziņa bija, nu, ka man tas ir jādara. Man ir grūti skatīties uz traumām, bet es spēju grupēties kaut kādās situācijās, un es spēju adekvāti rīkoties, jo tajos brīžos, ka kaut kas notiek. Tu esi atradusi savu šodien? Tu teici žurnālisti, ka tev padevās. Tev patika arī. Bet tu tajā neesi aizgājusi. Jā, jo es aizbraucu uz Franciju un atbraucot atpakaļ bija viena pasniedzēja, kas man neļāva kārtot pie viņas eksāmeni, jo es nebiju apmeklējis šīs te nodarbības. Pārējos es nokārtoju, viens teica, ka nē, un tad tajā laikā jau bija šis tas arī pamainījies. Es tajā laikā bija jau notikusi mana lielā tāda pirmā vilšanās politikā, jo tas bija... Nu, es sāku un nepabeidzu. Tā ir, teiksim, nu tā, man tā, tas pirmais, tas politiskais ceļš sākās ar vidas aizsardzības klubu, tad 16 gadi, kad man bija, es jau oficiāli jau strādāju, man darba grāmatiņā pirmais ieraksts, starp citu, ir Latvijas 16 tautas. 16 gados? Jā, bet, nu, es jau, teiksim, tajā slimnīcā, es jau tur biju agrāk pie tēta, tad vispār, pavisam, ja tu man prasas, par ko es esmu darījis, tad pirmais darbs es ganīju govis, jā. Gulbenes novadā, kolhozā, es vien mēnesi tiešām varbūt pat vairāk gāju ganīgu govis un saņēmu pirmo naudu. Es pat atceros, ko es par to naudu nopirku. Bērnu pasaulē beigas smuko tādu plašķītes jau nopirku. Darbs man nekad nav biedējis. Bet oficiāli drīkstēja, man liekas, toreiz strādāt no 16 gadiem. Man darba grāmatiņā vēl joprojām pirmais ieraksts Latvijas Tautas fronte. Un tie visi, kas šobrīd vēl joprojām daudz no viņiem ir politikā pie šprices, jā, vai tagad politiskā elita, tie cilvēki toreiz bija tautas frontē, un es 16 gadu, ja, nu, es, protams, pilnīgi citādāk skatījos tam lietam skaidrs, ka man bija ideāli, es biju idealizējis daudz ko, un bija diezgan smaga vilšanās 91. Gada barikādes. Tad es jau biju augstākajā padomē, jo, nu, no tautas frontes, tad es pārgāju strādāt uz augstāko padomi. To man arī ir ieraksts darba grāmatiņā. Es, manuprāt, vēl joprojām varētu vēsturiski skatīties augstākās padomas jaunākais darbinieks reģistrētais. Kā tu cilvēki sargāja namus augstākās padomas, nu, tagadējo Saeimas namu un deputātus. Un iekšēnē bija atsevišķi kadri, kas domāja, kā uz ārzemēm aiztransportēt savas ģimenes. Iespējams, ka es kaut ko līdz galam nesapratu. Varbūt, ka tā vajadzēja darīt. Varbūt, bet man tas likās tā kā. Nu, re, kur ir cilvēks ārā gatavi tur dzīvību. Un toreiz tiešām cilvēki bija gatavi savas dzīvības atdot, jā, par to. Par neatkarību. Un tad bija tādi, kas runāja par to, ka iespējams ir laiks doties uz ārzemēm, jā, vai ģimenes un bērns. Tas šķiet kā modevība. Jā, protams, jā, jo tas bija, jo tas man likās tā kaut kā, nu, tā baigi nepieņemam. Es gan pēc tam, un es ļoti apzināti nesaukšu. Vienkārši piesardzība varbūt tā bija. Varbūt arī. Es apzināti nesaukšu tā politiķu vārdu, kuram es šo jautājumu pēc daudziem gadiem uzdevu. Es teicu, nu, tā nevar būt, ka man tā likās, jo es ar šo sāpi savā ziņā dzīvoju ilgus gadus. Saku, klau, bija tā vai tā nebija tā? Un es arī ētisku apsvērumu dēļ nepateikšu to rupju atbildi, ko viņš man atbildēja tik rupi, cik es daudz ko savā dzīvē dzirdējis, bet tik rupju atbildi. Es nebiju gaidījis un tik rupju atbildi man neviens nekad vēl nav atbildējis. Es vienkārši jautājumu paklau, bija tā vai nebija, vienkārši pasaka jā vai nē. Un tā atbildi bija šausmīga rupja. Un man bija pilnīgi skaidrs, ka tā bija. Ka tas tiešām tā bija. Kā tu nokļūji politikā? Tātad jautājumi bija par tavu dzīves aicinājumu. Manuprāt, tas, ko es redzu šobrīd, ko tu stāsti, ka tomēr tas ir tavs
Nu, manā skatījumā, kas tev patīk, kas tev uztrauc, kur tu gribi darboties. Netaistība arī šobrīd īpaši laiks. Es domāju, tas ir arī gēns. Gēns no vecākiem. Tas ir arī gēns no vecākiem, no vecvecākiem. Faktiski, es domāju, ka tas ir arī, ja mēs, un es ticu, ka katram cilvēkam, nu labi, es negribu runāt, varbūt katrs, lai pats izdomā, vai tā ir, vai tā nav, bet es domāju, ka man šajā dzīvē ir kāds uzdevums, kas man arī aizpilda. Un es tam patiešām ticu, un es esmu mēģinājis braukt projām no Latvijas. Man dzīve ir atgriezus atpakaļ šeit. Pati nesaproti, mēs tev parādīsim, kā ir, ja? Nu, kā, nu, ja tu pati nesaproti to, ko tu it kā jau zini, ko tev iekšējā balss zini, tad dzīve noliks tā, nu, noliks tev kā tādu situāciju priekšā. Nu, tu negribēdams, tu brauks atpakaļ, jo tas jādara. Ja? Un man šādas situācijas ir bijušas vairākas. Un tad vienā brīdī es domāju, nu, varbūt pietiek cīnīties pret to, kas, nu, vienkārši, nevis, jā, pietiek cīnīties pret to, kam faktiski vajag paļauties, vienkārši paļaujies. Augstākais aicinājums. Jā, un tā ir paļāvība arī uz Dievu, un es vēl joprojām ar sevi un ar augstāko esmu baigā dialogā, jā. Vai tiešām, jo saprot, tas jau nav vienkārši, tas jau nav viegli, jā. Tas jau nav tā, ka tu tur, nu, tas ir tāds tomēr, nu, dažas liekas, nu, jā, un... Un ja nesanāks, kā būs un kā, un citreiz tev jautājumi ir tik daudz, un viņi visi maļās tajā galvā, un liekas, un tad saka, ok, tad stop, un kaž, ej, un dari, un tā. Tas ir arī iemesls, kāpēc es ar tevi šeit sēžu. Šis aicinājums mums ir līdzīgs. Es domāju, šis ir iemesls, kāpēc šobrīd vispār es esmu nokļuvusi tur, kur es esmu, un kāpēc mums vispār ir tāda komanda iespējams izveidojusies. Jā. Jo, nu, ja man kāds pirms gada būtu teicis, ka es būšu tādā komandā, es nezinu, teikt, ka cilvēks nenormāls, ka es tā nu, neiedomājos galīgi tā, jā, bet tā ir droši vien tā slavenais teiciens jāsaka. Cilvēks domā, Dievs dara, jā. Bet, jā, nu jā, tā nokļūšana politikā, viņi faktiski viņi tādos divos etapos var sadalīt. Viens, es biju pirmais līdz kaut kāds 93. 95. Ja es vispār aizgāju prom arī nu, toreiz no Saeimas. Un es ļoti apzināti ilgus gadus neinteresējos par politiku. Es kā apzinīgs pilsonis gāju balsoju, es piedalījusies visās vēlēšanās. Bet es ļoti, man tā vilšanās bija baigi smaga dēļ janvāra notikumiem. Ja? Un janvāra notikumās faktiski viens man tāds, un tam man dažreiz saka, bet kāpēc tu nevienam to nestāst? Kāpēc tu nevienam to nestāst? Nu, kas, zini, nāc, man, nu, man liekas, kas tur ko stāstīt? Tas ir mans, nu, ko tu teidi? Man negribētos, lai cilvēki domā, ka es ar kaut ko lielos. Man, nu, man tas liekas, nu, kā, nu, ko tu teidi? Nu, tās lietas, kas ir jāizdara, ja? Bet runājot par tām, janvāra dienām, toreiz tie visi notikumi sākās Lietuvā. Un bija tā, ka es biju atnākusi no kaut kādas, nu, skolā, protams, nu, jaunība, ja? Vai kaut kur kaut kāda ballīte bija, un diezgan vēlu. Un toreiz mājās bija stacionārie telefoni, un zvana naktī telefons. Un teica, saka, tev pie telefona, tev zvana no ārlietu ministrijas. Ārlietu ministra toreiz bija Jurkāns, un viņam bija palīgs, nu vai vietnieks, nezinu, kā viņš toreiz saucās, Ince Upmats. Un zvan man Ince Upmats, viņš saka, klausies, Linda, tu proti ar tādu teletekstu rīkoties. Vēl pirms faks bija tāds teleteksts, neatceries? Bija tāda liela mašīna, kurā iesita tur tādu tekstu, tad tur tāda lenta nāca ārā. Nu, Rezēts ir, jā. Jā, tāda, es saku, nu jā, tautas frontā, ka es strādēju, es to teletekstu rīkoties mācē. Viņš saka, Lietuvā ir problēma, tur ir tanki, un tur jau sācies, jau tur ir dieva zīmes, kas tur notiek. Viņš saka, mums ir jāizsūta steidzama informācija visām ārvalstu iespējamām iestādēm. Vai tu vari atbraukt uz ārlietu ministriju, vai tu vari atnākt uz ārlietu ministriju? Es saku, protams, un es kā tādā atceros tētim Žigulīts, tētis ar Žigulīti man aizveda līdz iebrauktuvē Vecrīgā, tad no tās puses, kur, nu, ieeja pie Saeimas. Un es aizšķāpoju līdz ārlietu ministrijai un visu dienu sūtīju tur par to, kas notiek Lietuvā, par to, kas notiek Latvijā un tā. Un tad, kad es iznācu no ārlietu ministrijas, vakars jau bija krēsla vēls. Domlaukums jau bija pilns ar cilvēkiem, jau bija uguns, kur jau bija visi, vienkārši slikās tā, vāu. Wow.
toreiz man bija 16 gadi, tika mācis vēl. Mācījos skolā. Es mācījos pa dienu skolā un pēc skolas es gāju strādāt uz augstākā padomu Saeima toreiz. Tā kā es gan mācījos, gan strādāju. Tā kā tā bija. Tavs aizrinājums ir politika? Visticamāk, ka jā. Kas gan cits ir tas, kas tev vairāk aizrauja? Tā politika jau arī. Politika, ko tu arī vēlies darīt? Tas, kas ir slikts tajā visā, nav, ir ļoti grūti dabūt gandarījumu, ja, politikā. Ja gandarījums nav, ja, nu, no redz, man tas, no paša procesa. Process ir sarežģīts, jo acīm redzot, politikā šobrīd atrodas cilvēki ar dažādiem mērķiem, ja. Ja gandarījums ir spierausis sev tur kaut kādas kabatas vai vēl kaut ko, tad es domāju, ka viena liela daļa tur var būt gan apmierināta, ja. Ja tu ej ar mērķi, un es eju ar mērķi, ka es skaidri zinu, un tas ir manā galvā, tas ir manas vīzijas, kādu es gribētu redzēt Latviju, un es viņu noteikti negribu redzēt tukšu, izmirušu, nabadzīgu, kāda tā ir šobrīd. Nu, es ļoti tā varbūt vulgarizēju un ļoti vienkāršiem vārdiem to saku. Tad ir vienkārši jāuzrokā piedurknes un ir jādara, nevis jāsēž tur un jāiemetē darbība. Bet motīvs, zinēji spēks tam, netaisnība vai tas, ka tu vēlies mīlestība redzēt pret, Dievu svētību Latviju? Jā, mīlestība pret šo zemi. Pret savu tēvzemi mīlestība? Mīlestība pret tēvzemi, jā, pilnīgi noteikti. Mīlestība pret, arī pret savu, nu, saviem senčiem. Tad jau arī politika pakārtos tam. Šī mērķim, šai vīzijai pakārtot ir politika. Tas ir veids, kā tu kaut ko var mainīt. Ne? Jā. Tas cita veida nav. Un šobrīd tā politiskā sistēma ir tāda, ja, ka tev ir caur politisko partiju jāiziet, lai nestu savas idejas. Ja. Tā jau arī, nu, arī politika ir savu veidu sludināšana. Ja. Ja, nu, pienosim, ja tu tiecies ar cilvēkiem, ja tu nebaidies, ja tu brauc, un ja tu runā, un ja tu stāsti, un tu esi gatavs diskutēt, un tu esi gatavs arī uzklausīt visas netās labās lietas. Ja, un pārsvarā jau tās ir netās labās lietas. Ja. Nu, tā. Par politiku mēs jau būs daudz jautājumi, bet par personīgo dzīvi vēl. Jā. Bet tu esi bijis precējusies. Kāds ir tavs ģimenes stāvoklis šodien? Šodien mans ģimenes stāvoklis, es esmu šķīrusies, es esmu bijis precējusies vienu reizi. Tā bija lielā mīlestība? Nu, es nezinu, liela, maz, bet mīlestība tā bija. Kaut kur bija minējusi, tas bija internetā pieejams, ja, kad tev bija tendence iemīlēties sliktajos zēnos. Tā tendence ir. Tā arī notika? Jā. Var nedaudz pastāstīt. Par sliktajiem zēniem? Nē, par to savu pieredzi ar slikto zēnu. Varbūt kāds skatītāji gūs sev kādu mācību. Kā, varbūt nevajag rīkoties? Nē, sliktie zēni, zin kā, nu tas ir... Nē, nerunāsim par sliktajiem zēniem. Nē. Tie tavi vārdi vienkārši. Es zinu, uz tā pamata varētu izstāstīt pieredzi. Zin kā, nu, sliktie puiši jau nenozīmē, ka sliktie puiši, nu... Visi ir ļoti relatīvs, jā, bet ir tādi, kas ir, nu, neteiks, nu, nav tie vienkāršākie, jā, nav tā, ka vienkārši tur, ai tur. Kā jūs iepazināties? Kāpēc nolēmāt presēties? Viņš mans vienīgais vīrs un man bērna tēvs, viņš ir politiskais bēglis, viņš aizbēga no Latvijas uz Vāciju 80. Gadu beigas un vēlāk nokļuva Francijā. Un, nu jā, tā, es jau iepazinos ar viņu, ka viņš bija atbraucis no Francijas šeit ciemos uz Latviju. Es nedomāju, ka tā bija mīlestība no pirmā acis, bet viņš bija citādāks nekā, varbūt, nekā citi. Viņš tāds kārtīgs latgaliets, ja, ar visām no tām izrietošajām sakām labā nozīmē, ar raksturu un ar to vispārējo un tā. Mēs iepazināmies tieši tajā laikā, viņš bija Latvijā, kad bija Ziemas olimpiskās spēles, un tad viņš dzīvoja viesnīcā, kur šīs Ziemas olimpiskās spēles tur kaut kādā tur televīzijas kanālā tur rādīja to, ko nerādīja mūsu televīzijā, jā, viesnīcā, tā kā, nu, jā, tā mēs arī iepazināmies, bet... Nu, tētim, kurš bija ļoti stingrs, es līdz pēdējām brīdim neteicu, ka es braucu. Nu, mans bijušais vīrs man bildināja pa telefonu, viņš teica, braucu precēsimies. Man liekas tā, wow. Nu, toreiz, zin kā, toreiz jau nebija mobīlē, toreiz bija tāda mājas. Es tādu, wow, šit, zin kā, un tāds.
Nu, es tagad nevaru pateikt, kādas tur ainiņas tur bija uzbūrus. Jā. Kā viss būs? Jā, tur... bet, nu, jā, vecākiem es sameloju, ka es braucu uz Franciju bišķiņ pamācīties. bet, nu, ceparnos, viņi, protams, man arī atlaid. Nu, viņi nevarēja nelaist man, man bija 18 gadi, jā. Bet, jā, toreiz es paņēmu, kā saka, līdz savus nopelnītos kaut kur 100 dolārus. 100 dolāru. 18 gados aprasē? Jā. Jā, Mārci. Un apējot vecāks, faktiski, nu... Nu, pēc, es vēl pēc vecākiem, es neteicu, ka es, es precēšos, jā, tas bija visvērts stāsts. Tā bija avantūra, faktiski. Nu, tur ne, tā vispār bija avantūra. Šodien es iedomājos, nu, pa telefonu, un viņš saka, tu brauc ar to toreiz tas vilciens, jā, Rīga, Berlīna, Berlīna, Parīze, jā. Viņš man saka, kaut kad tur kaut kā, kaut kur tu nonāks, jā. Lions stacijā, tu iebrauks Lions stacijā, es tev tur gaidīšu, jā. Ja tu mēs tikai šmauc, tas jau nav tā, ka tev ir mobīlais, kur piezinīt. Es zinu kā, es, protams, nokļos līdz tajai Lions stacijai un iedomājos. Tu, labi, toreiz nesanēji 14. Februāri, bet es vēl kā tādā atceros, es iebraucu Parīzē 14. Februāris, jā. Valentīna dienā. Jā, bet tas jau parādījās tikai pēc tam Valentīna dienā, jā, tāda bija. Bet, jā, es nokļos tajai Lions stacijā. Nu, protams, nu, tas ir normāls padomju cilvēks. Kaut gan es biju bijusi jau dažās ārzemēs, jā, bet nu, kaut ko tādu, jā, tur ieraudzēju tur. Kas tas tāds? Lions stācija. Viņš, protams, nu, viņš, protams, kavēja. Un tad, es vienkārši atceros, es vienkārši sēdēju uz soliņu viņu un gaidīju. Un man pat prātā neienāca tā doma, a, kas ja viņš tagad neatnāk vai vēl kaut ko. Es zināju, ka viņš atnāks un tā, un es, un tā, jā. Bet, nu, kā es jau minēju, 100 dolāru man bija līdzi, un man likās, ka tā ir liela, liela nauda. Jā. Es, protams, bija tā, fū, kaut kur izgājis ļoti ātri. Bet, nu, tad viss tā, faktiski, lielā jautrība arī sākās. Es viņu sāku par lielo jautrību, tā bija man, laikam, lielākā dzīves skola, kāda man ir bijusi. Jā. Tā ir lielākā augstskola, ko es pabeidzu ļoti ātrā tempā, jā, jo izrādījās, ka mans nākamais vīrs dzīvo bēgļu nometnē, ka man tur vietas nav. Jā. Viņš... Cik ilgi bija tas posms, kamēr jūs Rīgā bija pazīstami? Kamēr tu uz Franciju aizbrauci? Caur telefonu faktiski pēc tam jau. Man viņš atbrauc, aizbrauc, tad viņš vēl atbrauc arī uz manu izlaidumu, man skolā vēl bija izlaidums. Tā kā tur... Cik tas posms? Mēneši kaut kādi? Laikam nepārāk ilga droši, 18 gadi tev tikai bija. Kaut kāds gads varbūt, Gadu Latvijā jūs bijāt pazīstami. Viņš tur šurp tur braukais tam tātam beigi tev tādai neizstās tieši tur tās detaļas. Pēc tam jūs sākoja zvans no Francijas un piedāvājums precēties. Tā bija nākamā vīra iniciatīva, ja tev? Jā, jā, jā. Labi, tas tā stāv. Par to bēgļu nometnē, okay. Tu pat neuzprasījies. Nē, jā, bēgļu nometnē es, protams, nebija, jo bēgļu nometnē bija vīriešiem un man tur nebija ko darīt. Bet, nu jā, man bija tā, faktiski es tik nolikta fakta priekšā, ka ir tā, kā ir. Un ātri jāatrod darbs un atrast Francijā darbu bez franču valodas, un tas bija beigais izaicinājums. Es atradu darbu, strādāju vienā amerikāņu kompānijā, kurai piederēja diezgan daudz īres dzīvokļi Parīzē. Es tīrīju īres dzīvokļus, tādām, nu, aizbraucu uz biroju, paņem katrs dzīvoklis ir aprakstīts tur tajā dzīvoklī. Tik gults, tev vajag tur to tāds gults, un tu paņem tādas divas lielas somas. Un tad nauda man nebija, lai metro brauktu, jā, un tad stiepies ar tām lielām somām. Vai nu mēģina kaut kā pa zaķi aizbraukt, jā. Un tad stiepies ar tām lielām somām līdz tam dzīvoklim. Un tad, nu, sākumā, kamēr parādās kaut kāda nauda, jā. Un pa to, ka es tur strādāju, viņa nemaksāja, bet viņa deva istabu vienā studenta hostelī ārpus Parīzes. Tas bija kāda 30 km ārpus Parīzes, kur ar ātru vilcienu varēja braukt. Nu tā, un tad paralēli es atradu darbu vienā tādā bistro pie viena arāba. Tur bija ļoti bēdīga pieredze, par to es negribu atklāt, lai es stāstīt. Bet jā, tur bija tāda, nu faktiski ir viens, kad tu strādā par naudu, nu, tu strādā, tev dod dzīvot, bet tev jau vajag arī kaut kādu naudu, lai būtu ko ēst, jā. Un tā, un tad,
Es pie tā arābu kādu laiku pamācies, tur man arī tāda eksistenciāla, tāda kolosāla pieredze, bet tagad jau es par to varu, protams, pasmaidīt. Bet jā, man ir bijuši tāda laika, zin kā, ka tu, kad ledusskapīts īsiņi ir uz skaita, ja? Kurus ēst no rīta un kurus ēst vakarā. Tā kā. Tas, tas viss ir bijis, jā. Bet bija arī ļoti, ļoti, ļoti jauki momenti, jā. Piemēram? Piemēram, mums izdevās nokļūt Kannu kino festivālā, jā. Kā Latvijas televīzijai akreditētai. Jo nu, skaidrs, ka man bija diezgan plašs paziņa lokas Latvijā, un mēs no Latvijas televīzijas dabajām kaut kādu vēstuli, ka viņi apstiprina, ka mēs esam žurnālisti no Latvijas. Un mūs akreditēja Kannu kino festivālā, kā žurnālists no Latvijas. Un mēs tur aizbraucām. Es, mans vīrs, tajā laikā viņš vēl nebija vīrs, jo mums vēl, mēs vēl tikai bijām iesnieguši tos dokumentus. Mums bija tāds franču, tāds paziņu pāris, kas vēlāk bija arī kāzās mūsu vedē, jo mēs četratā aizbraucām, un tur bija baigi jautri. Tur bija tā, ka uji, nu, televīzija no Latvijas, un skaidrs, kāda tur televīzija. Mēs, nu, zin kā, tam francozim bija kaut kāda kamera, mēs tur kaut ko pafilmējām, mēs bijām apsolījuši to safilmēto materiālu pēc tam iedot Latvijas televīzijā, kas bija, nu, baigi interesanti, jā, viņiem. Oi, un nejauši iepazināmies ar Francijas galvenā kanāla žurnālistiem. Es vairs neatceros, kā mēs ar viņiem iepazināmies, bet mēs viņiem iepazināmies. TFA ir franču galvenais kanāls. Un viņi, no kurienes jūs, no Latvijas, kas tāda Latvija? Mēs sakām, baigi interesanti, kā mums tur var iet? Neviens mums nekur neaicina, mēs tur tāda maza valsts, un tur tā, un tur šitā, un tur... Kas jau tur, zin kā, tāds iemeņas jau arī nebija nekādas tādas tiešās tādas. Nu, tā vēlme ir lielāka nekā iespējams tās prasmes. Un tad tie francūži uztaisīja vakara ziņu galvenajā, vakara galvenajā ziņas, un tā kā mums panorāma tas būtu. Tad 5 minūšu sižetu par mums. Nu, kā mums, viņa dienu pastaigāja ar mums kopā un uztaisīja tādu diezgan jautru sižetu. Nākamajā dienā tur katrai valstī tur bija tā, katram pārstāvim, kas piedalījās tajā Kannu kino festivālā, bija tāds paskastīts, un nākamā dienā mūsu paskastīte bija pilna ar uzaicinājumiem uz dažādiem pasākumiem. Un tad man bija tas gods iepazīties ar Silvestru Stralloni, ar Arnoldu Švarcnegeru. Mēs tur bija vienkārši. Tas bija kolosāli, jā. Man izdevās parunāt ar Pīteru Grīnveju. Un tāds tā kā, jā, bija arī ļoti, ļoti interesanti tāda, ka vienkārši tādi gadījumi, kas notiek. Cik jūs ar savu vīru nodzīvojāt kopā? Es nodzīvojumu biju tāds starplaiks, es atbraucu uz Latviju, lai piedzemdētu domu, tāpēc, kad bija pilnīgi skaidrs, ka Francijā man tam nebūs ne resursu, ne arī nekas tur nebūs, jo tas bija pats pirms sākums, teiksim. Un tad es atgriezos Latvijā pirmā, un tad man bija, traks saruna ar tēti, bet tā, ka tēts uzzināja, ka es stāvoklī, tad viņš atmaiga, jā, jo tēvs sirds laikā vienmēr bija kārvis, domājis par to, ka viņam būs arī mazbērns. Bet jāsaka godīgi, ka, lai cik žēl tas nebūtu, jā, kaut kā ar manu bijušo vīru, viņam attiecības neizveidojās nekad, jā. Un viņš man ļoti... Kāds bija jāmas, kāpēc jūs izšķirāties? Mēs neizšķirāmies uzreiz, viņš atbrauca, un mēs arī dzīvojām Latvijā kādu laiku kopā, un tad bija klasiskais stāsts, kad vīrs tev nes ārā miskasti un pazūdi, jā. Viņš aizbrauca atpakaļ uz Franciju un atstāja man te vienu Latvijā ar bērnu maziņu. Nu, tā kā tas arī ir bijis tāds interesants stāsts. Un tad vēl vienreiz es atgriezos Francijā, jo pagāja kaut kāds gads, un viņš man atkal uzmeklāja. Jo viņš bija tā kā vienbrīd pazudis vispār tā kā galē, un viņš man uzmeklāja. Un viņš sāka sūtīt naudu, tur vēl kaut ko, un varbūt mēs varētu, tur kaut kā es teicu. Zin kā, pirms mēs varbūt kaut ko varētu, tiekam pašu skatrībā nejaucam te bērnu iekšā, nu, vajadzētu tikt tā kā pašiem galām un tā. Un bija jā, bet nepatīkam baigi, jo es jau zināju, ka viņš dzīvo Francijā ar citu sievieti un ar citiem bērniem. Un man bija baigi gaisa skats, man likās tā, nu, halo, nu, kā tas tā var būt, jā, nu. Mēs esam, es un Toms, vai ne, tu vienkārši aizbrauc, un tad tu dzīvo ar citu sievieti, ar citiem bērniem, un tad man zvana vēl, nu, kas tāds vispār, kas tāds ir.
Ko tu ieteiktu meitenēm, kuras gatavojas precēties, vai kuras ir tikai visu priekšā, ja partneri izvēlē un vispār varbūt normālas, labas laulības pamati? Ko tu varētu ieteikt no savas pieredzes? Es neieteiktu neko. Tāpēc, ka saprot, nu, arī cilvēki partneris dzīvē izvēlas dažādi. Ja. Ir cilvēki, kas vadās tikai pēc savas sirdsbalss, un kuri nevarētu dzīvot kopā un gulēt vienā gultā ar cilvēku, kur viņu nemīl. Ko tavas sirdsbalss teica? Tad, kad tu aprecējies, bet tā vēl treiz nezināji. Es neatceros, ko viņa teica, bet es tev varu pateikt, ko es ar šodienas prātu saprotu, kāpēc man tā pieredze bija vajadzīga. Man tā pieredze bija nepieciešama, lai man vispār būtu bērns. Es esmu nonākusi līdz šādai atziņai. Nu, tas ceļš ir ilgs, kāpēc es nonākusi. Kā es esmu nonākusi līdz tādai atziņai. Ja es nebūtu izgājusi cauri pieredzēju, un es negribu stāstīt nekādas sliktas lietas par savu bijušo vīru vai bērnu tēvu, mēs esam tikuši ar to galā. Mēs esam to lapus pāršķīruši, un paldies Dievam manam bērnam, ar viņu ir ļoti labas attiecības, un man ar viņu ir normālas attiecības, mēs varam satikties, un mēs varam satikties parunāt, un ja mums ir kādam kaut kas sakāms vai nepieciešama kāda palīdzība, es zinu, ka mēs viens otram palīdzēsim. Bet es negribu neko ieteikt. Tieši cilvēki mīl dažādi, mīlestības formas mēdz būt dažādas, jā. Tieši tāpatās, kā arī dzīves partneri izvēle. Viens izvēlēsies tikai ar sirdi, un viens izvēlēsies ļoti racionāli, skatoties, kas cilvēkam ir makā, kāds skatīsies, kāda ir izglītība, kāds skatīsies vēl uz daudziem citiem faktoriem. Ja? Un neviens nav nepareizs. Ja? Mēs saprot, un katrs cilvēks ir dažāds. Ja? Tu esi dažāds, kas pieņems lēmumu tieši tāpatās, tas otrs cilvēks, kas tev būs pretī. Nu. Labi, iesim tālāk, hobiju tavi. Tev ir hobiji, kas tev ļoti patīk. Nē, protams, izdaudzinātais hobijs. Man ļoti patīk dziedāt. Es visu mūžu dziedāju. To es esmu pamanījis. Es to skatīju, arī pamanījis. Jā, tas faktiski arī nāk no ģimenes, jo mana mammas mamma dziedāja visu laiku. Viņa dziedāja visu laiku līdz savai pēdējai stundiņai. Viņa dziedāja pie sevis, klusāk, skaļāk, viņa visu laiku dziedāja. Uz ģimenei vienmēr bijuši dziesmu grāmatas un viss, un tur tāds. Arī tēva ģimene vienmēr dziedāja, mums bija vienmēr savi repertuāri, savi rituāli. Kas vēl tev patīk bez dziedāšanas? Vēl man patīk gatavot ļoti, jā. To es tiešām arī iemācījos, dzīvojot Francijā. Nu, jo mēs parunājam par vienu periodu, bet pēc tam es vēl vienu periodu dzīvoju. Tad jau bija daudz jau, teiksim, gan finansiāli labāk, gan arī tur darba ziņā bija labāk un tā. Nu, mums bija iespēja diezgan daudz arī braukāt pa Franciju apkārt, diezgan daudz staigāt arī par restorānam. Kādas tavas attiecības ar sportu? Es esmu trenējusies peldēšanā, man arī ir meistara klase, sporta klase, otrā pieaugušā sporta klase, brasā un arī kraulā, ja nemaldos arī. Nu, tā kā jā, peldējusies. Tagad ar to dari? Es peldu tagad, bet nu, tā kā hobijam tā sportiski neesmu, vairāk šobrīd, teiksim, nu, mēģinu staigāt garās distances un tā, bet Es varu aiziet papeldēt, jā. Bet papeldēšana arī interesanti. Es tētis, man es biju tāds gadījums, kad es slīku maza būdama, un tētis, man nākamā dienā aizstiepa vienkārši uz... Man kopā ar māsu aizstiepa uz sporta namu, lai mēs iemācāmies peldēt. Man bija laikam kādi 4 vai 5 gadi, tā kā... Grāmatas? Arī. Vai tu lasi grāmatas, vai tu bērnībā lasi grāmatas? Kā ir tavai mīļākā grāmata vai dažas mīļākās? Nē, nesaukšu tev tagad, bet man ir periodi, kad es lasu ļoti daudz, un man ir periodi, kad es nelasu nemaz. Un tad man ir nu, protams, latviešu klasiķis ļoti daudz es lasījis, ņemot vērā to, ka man literatūra bija, un viņi bija gan jālasa, jā, gan es arī lasīju ne to, kas jālasa, bet arī visādi citu literatūru. Un, protams, nu, tagad ir audio grāmatas, kas ir ļoti vienkārši, jā, kuras var klausīties. Klausies, ja? Man īsti
man visu laiku bija tāds arī baigais stereotips, bet jā, ņemot vērā to, ka es diezgan daudz staigāju gar jūru, tad man ir audio grāmatas. Man patīk. Dažreiz ir tā, ka, nu, cita arī YouTube ir diezgan daudz audio grāmatas, kas nav tikai latviskas. Es klausos arī krieviski, jā. Un ir tā, man patīk, ka kaut kāda grāmata vai kaut kāds, pieņemsim, interesants raidījums vai kaut kāda interesanta diskusija pati atnākt. Priekš skaties tev izlec ārā kaut kas tik interesants un ka liekas, oh, jā, tieši šī brīdī man, nu, dažreiz liekas, kā tas YouTube zina, ka viņam šitas bija jāizmet man ārā, lai es teicu to noklausītos. Nu, man dažas tāds interesants grāmatas. Kas ir cilvēki, autoritātes, jeb, var saukt to savādāk, cilvēki, kas visvairāk ietekmējuši tavu dzīvi? Es domāju pozitīvā ziņā. Jā. Ne tikai vecāki, bet arī ārpus skolotāji vai kādi grāmatu autori? Noteikti. Nu, jā, nu, noteikti, ka tā ir mana ģimene. Tas viens, noteikti tā ir mana skolas direktore, Irēna Bitlere. Pilnīgi noteikti, jā. Nu, ir pāris tāda liktenīgai vīrieši, kurus varētu viņus nosaukt tā, bet, nu, konkrēts vārds es noteikti neminēšu, jā. Par, nu, es nezinu, vai izklausītos banāli vai nē, tas ir noteikti Raimonds Pauls ar savām dziesmām, kas man ir vienkārši, kas man ir ļoti daudz pats sev nezinot, ļoti daudz palīdzējis, jā, jo... Tad, kad es biju saimā un bija grūti klausīties to mūru, ko nes no saimas tribīnas dažas deputātes, vienkārši sēdēju ar austiņām un klausījos Raimonda Paula dziesmas. Nu, lai kaut kā noturētu sevi kaut kādā veselīgā formā. Tu patika ar autobraukt? Ļoti. Tev ir mīļākā marka kāda vai sapņa autobraukās? Man patīk ātri auto, bet man nu, nav bieži daudz tādu. Man bija vien mīļa mašīna, kad es dzīvoju Igaunijā, jūs arī pāris gadus nodzīvoju Igaunijā, kas braukāju ļoti bieži starp Rīgu un Tallinu, tad Mercedes bija ļoti forši, man patika. Kāds? Mercedes, nu, S-klasa. Tev jāprasa laikam ir kādā krāsā. Kādā krāsā, jā, kādā krāsā. Jā, taisnība. Okay. Kādā krāsā. Draugu viņu viesaukšu pa sudraba bultu, jā, bet, ne, man, bet, nu, es esmu diezgan drošs braucējs, jā. Man patīk, nu, drošs neesmu pārgalvīgs. Uzņēmēja darbība. Tu esi arī kaut ko sasniegusi uzņēmēja darbībā. Nu, nē, tas varbūt... Tu līdz tam nonāci un kādu laiku to darīji arī. Un kāpēc tu pārtrauci? Man šķiet, ka tu iegāji politikā un tāpēc arī nevarēji... Jā, nu ir tā, kad tad, kad es pavisam atgriezos atpakaļ no Francijas jau, pēc jau arī tā otrā etapa, tad es sāku strādāt vienā starptautiskā mediju aģentūrā, diezgan lielā, un ar laiku es strādājos līdz Baltijas mediju direktorai. Un, tas bija tāds ļoti, kas saka, nu, tad darbs, kur es būtu varējis strādāt vēl līdz šai dienai, ja, kur, kas nes diezgan labu ienākumu, diezgan labu, teiksim, tas viss teiksim, tā pārējais nodrošinājums, bet bija arī tāds interesants viens gadījums, kas faktiski izmainīja ļoti daudz manā dzīvē. Bija kaut kāds pasākums un viena mana laba paziņa, kas arī ir no tās pašas mediju industrijas. Un tagad viņas ar citu dzīvo man kaimiņos. Un mēs ļoti bieži satiekamies, un mēs par šo gadījumu šo tad iesmējam. Kā būtu bijis, ja viņa man šo te frāzi nepateiktu. Viņa teica tā, klausies Linda, tev taču viss, un viņa nav latviešu tautības, bet, nu, un, ja nemaldies, šī saruna bija pat krievu valodā, bet nu, es teikšu latviski, lai tā doma būtu skaidra. Teica, tev taču viss sakārtots, paskaties, tu tajā savā aģentūrā tā strādās, tā arī nostrādās līdz pensijai, tev viss vispār ir kolosāli, ja? Apdrošināšana auto, tur tā, un zin kā, un es tā klausos. Un tas bija gadus, nu, ja man teica, voks, desmit, aptuveni gadus desmit atpakaļ.
Es tā klausies. Pats. Tiešām. Sapratu, jo bija jau man nu, 15 gadus es aptuveni nostrādāju. Tur ir iestājusies jau tāda zināma kaut kāda rutīna. Ja, nu, protams, darbs atbildīgs, līguma tā tālāk, bet sadarbības partneri zināja, Linda zvana. Nu, nav ko tur daudz. Nu, patās Linda dabūs, dabūs to, ko viņa grib. Ja, nu, vai ko vajag, tad, vajag to, vajag šito. Nu, sapratu, es domāju tā. Tagad tiešām līdz mūža galam šitā nav nekāds kaut ko jaunu vai kaut kādas jaunas izaicinājumas. Un faktiski, tas bija viens no iemesliem. Nu, ne tikai tas, vēl arī augstākais tur iejaucās labā nozīmē droši vien. Kāpēc es pieņēmu lēmumu pāriet uz uzņēmē darbību? Bet, ja mēs atgriežamies pie stāsta par augstāko, ja es varu te pakāpties atpakaļ, tad faktiski bija pirms 11 gadiem tāda situācija, tas bija pirms 12 gadiem. Es domāju, nu, pilnīgi skaidrs, man bija jānomirst. Es tāpat nevaru pateikt, kas tas bija. Nu, apmēram kaut kādu nedēļu neviens nevarēja saprast, kas ar mani notiek. Es nevarēju negulēt, nevarēju neaizmigt. Nē, man uznāca galvas sāpes, man bija trauksme, tas ir ok, jo, teiksim, kaut kāds tur panikas laikas un kaut kāds tāds lietas jau iepazina no kaut kāda 23 gadu vecuma. Bet es redzu, ka tas nav tas, tas pilnīgi kaut kas cits, un tu īsti nevar izskaidrot, kas ar tevi notiek. Un tas bija laiks, kad man piedāvāja vēl labāku darbu nekā es darīju, bet es ar sirdi negribēju to darbu. Bet tā finansiālā bāze bija tik laba. Viņa faktiski, ne, es pat nezināju, cik viņa ir laba, bet es domāju, kā, nu es nevaru tiem cilvēkiem pateikt nē. Es pateikšu viņiem, ka es gribu tik un tik, un viņi noteikti atteiksies, jo tas ir neprātīgs cipars. Neprātīgs cipars. Un savu to noteikti pēc trakākais, viņi piekrīt. Saprotu, un es vienkārši, es pati sevi, saprotu, Mārci, ar to, kad es nepateicu nē, uzreiz nē, nu, paldies par piedāvājumu ļoti jauki, nē, es pati sevi iedzinu stūrī. Un, saprotu, un tā iedzīšana stūrī man sāk čakarēt visu manu, nu, visu, nu, draudu veselības nevarēju, es domāju, kā, kas, tagad, kā tagad tas būs, kurš tur, kas, un, saprotu, un nevis atkal aiziet un pateikt nē, bet, nu, Nē, es šaps, es viņš teicu, ka jā, tagad man tas ir jā, es varu. Un tas faktiski beidzās ļoti slikti. Beidzās ar to, ka man vienā rītā manā galvā uzsprāga zibens. Man bija pilnīgi skaidrs, ka man ir insults. Man bija kaut kāda 30, nu, cik man varēja būt, 20, 33, kāda 34, 36, nav svarīgi aptvaru. Un tā tiek izsaukta ātrā palīdzība, un es viņam saku, un man ir Nē, nu, ko jūs tur izdevējat? Saka, es zinu. Nē. Nu, saka, vēl slimnīcā man nomarināja ar to, kad viņi saka, nē, jums ir veģetatīvā distonija. Saka, mīļie draugi, es zinu, kāda ir veģetatīvā distonija. Šis nav stāsts par to. Šis nav stāsts par to, es zinu, kas ir veģetatīvā distonija. Es pati tam esmu gājusi cauri ilgu laiku. Šitas ir kaut kas cits. Un tikai pēc kaut kādām piecām dienām man tika noteikta diagnoze, kas nebija insults, bet viss tie simptomi un viss tās viss bija tieši tā, kā tas ir insultam. Un tas bija nevis smadzenes, bet vēl trākāk, tas bija smadzeņu stumbrā. Ja? Kur vispār neviens cilvēks nav ielīdzis nekad, neviens neko tur, nu, varbūt tagad es neesmu sakojis tam līdzi, es arī netaisos to darīt. Ja? Vienkārši tev smadzeņu stumbrā notiek asins izplūdums. Un tad nāca diezgan daudz ārsti, nāca skatīties un domāju, kā jūs parasti izdzīvojas, ja? Jo, nu, ar šīm te piecām dienām viņi, nu, teiksim, nu, diezgan nepareiz ārstēja, man tur dzenot asinis vēl vairāk, ja, un tu saprati, un galva tev strādā, un saprati, ka nav normāli, un es nevaru kontrolēt savu ķermeni, saprati, tad tas, nu, tu nekontrolē ne savu ķermeni, ne savu ķermeni, liekas, kas notiek, un viss, un tas ir tā, ka vienkārši viss. Un tad bija tā, ka es, nu, faktiski no jauna mācījos staigāt. Jā, es domāju, ka es nekad nevarēšu vairs vadīt automašīnu.
Man likās, ka es nekad nevarēšu iekāpt augstspiešu kurpēs. Man likās, ka es nekad nevarēšu iet atpakaļ gaitā vai vēl kaut ko, jā, kad es nevarēšu ātri vai es nevarēšu nekad skriet pa trepēm. Jā. Un tāds. Zat, un vienkārši vienā brīdī mani izcēla ārā no tās, man izcēla ārā no tās manas dzīves, gan no aģentūras, gan no nepareizi dotajiem solījumiem, izcēla ārā un es tur trīs nedēļas nogulēju slimnīcā. Un tad vēl kāds trīs mēnešus nogulēju mājās. Jā. Un, ne jau, un tas jau nebija par to, ka bija baigi kaut kādas tādas pamatvērtības jāpārvērtē, tās bāzes vērtības. Ja. Tādā brīdī, kad tu saproti arī tādas mazas sīkas lietas, tāda akcenta var tik daudz ko izmainīt. Ja. Un faktiski pagāja ļoti īsts laiks. Es aizgāju prom no aģentūras, jo es sapratu, ka es negribu strādāt to rutīnas darbu līdz... Tā, nu, savā ziņā rutīnas darbs. Ja. Es negribu strādāt to darbu līdz pensijai, kā teica man tagadējā kaimiņienā. Es sapratu, ka es negribu pārdoties tikai par naudu, ja tur nav manas sirds, ja. Kad ir kaut kas daudz augstāks un kaut kas daudz vērtīgāks, ja. Un šādā te veidā, un tad pilnīgi, un zin kā, un tad aizvērās ļoti daudz durvis, un tad bija durvis, kas pavērās, un viens no durvīm, kas pavērās, man arī aizveda šo te uzņēmēju darbību, un tā ideja par to uzņēmēju darbības formu, tā nav mana ideja, bet, jo es esmu daudzreiz teikusi, ka es neesmu ideja cilvēks, bet es esmu labs darba darītājs, es varu daudz lietas realizēt. Un šis Vok to Vok projekts tika ļoti veiksmīgi realizēts Latvijā, un Voks Latvijā strādā vēl joprojām. Un šis projekts man aizved arī uz Igauniju, jo tādu pašu ātrās ēdināšanas restorānu es atvēru arī Igaunijā. Ne priekš sevis, priekš savu partnera, bet tā bija savukārt ļoti laba platforma, lai salīdzinātu Latvijas situāciju un Igaunijas situāciju. Ar vienu un to pašu projektu tas bija kā diena pret naktī, ja, cik grūti gāja Latvijā ar uzņēmējdarbības uzsākšanu, ar uzņēmējdarbības vīdi, ar visām šīm te birokrātiskām lietām, ar atbalstiem, tā tālāk, tik vienkārši gāja Igaunijā. Tad man likās, hei, kaut kas no kārtībā, jā. Un tajā laikā, protams, jau visi Facebook bija baigi populāri, un es sāku atkal atgriezos pie savas mīļās rakstīšanas, un sāku rakstīt tāds vienkārši tāds apcerējums, diezgan sarkastisks par to, kā ir Latvijā dzīvot un kā ir Igaunijā. Un tad diezgan ātri man kaut kā, diezgan ātri žurnālisti bija uztvēruši, jā, ka te rekuru vienu uzņēmēju. Kaut kā, nu, es negribu saukt sevi par uzņēmēju, nu, jo tas ir tik niecīgi. Tas ir, nu, jā, mazā uzņēmēja, jā, es varēju. Es, protams, zin kā, es lepojos ar to, ka es Latvijā, es domāju, kopumā davas darbu kādiem 70 cilvēkiem. Mēs esam radījuši jaunas darba vietas, jā. 10 gadu laikā mēs esam nomaksājuši milzumu daudz nodokļus, jā, gan par darbiniekiem, gan arī visus apgrozījumu nodokļus, gan par visu pārējo, jā. Tas bija tie visi tie pārmetumi, kas man bija jāklausās arī to, ka, tev tur, tev biznesa partners Krievs, ha, vai kāds man deva iespēju, lai man nebūtu jāmeklē kāds partners. Mēs apskrēdījām visas investīciju bankas, aģentūras, jā, viss pieklājīgi noklausījās, teica, nē, šis projekts nekad nestrādās, jā. Faktiski es izgāju arī pati personīgi caur to riņķa danci, ka tev, tu redzi, ka vienkārši cilvēki māja ar galvu, tu redzi, ka tur acīs tukšums, nekā nebūs, netērē savu laiku, jā. Un arī gadījumi, vienkārši bija veiksmīgs gadījums, kad uzradās viens cilvēks, kas diversificējot savus citus biznesus, bija gatavs ieguldīt tur naudu, jā. Tikai tāpēc arī šo te izdevās Voka projektu realizēt, jā. Un lūk, šī te uzņēmēja darbības platforma jau bija kā solis, lai pēc tam, runājot par šiem te ekonomiskiem procesiem, par to, ko valsts varētu darīt savādāk, kā būtu jābūt, bija platforma, lai ietu tālāk, startētu tālāk politikā. Vai šis varētu būt stāsts par to, ka cilvēkam ir jādara tas, kas viņam ir jādara? Tas, kas ir viņa aicinājums un tieši viņam paredzās. Un ja viņš mēģina sevi citur, viņš tur pilnībā sevi nevar realizēt. Jautājums, bet kā, un tad jautājums, kā tu līdz tam nonāci? Tu nonāci? Tas ir paļaujot, tā tomēr ir baigā redzi, un es tev stāstīju par to, kā dzīve, kad, ja tu pats nesaproti, ko tu it kā jau domā, tad tev dzīve pamāca skarbi. Tas man pamācīja skarbi, ka man pietiek tajā Francijā brauc atpakaļ.
nu, tur, bet man to Toms neapvainosies, mans dēls, kas šito te izstāstīšu. Tom baigi sakoda suns. Kad viņš bija maziņš, 5 gadi viņam bija kādu vai 4, viņi rītīgi, nu, šeit Latvijā brīvdienās esot. Un sveitam Francijā daktāri teica, nē, plastiska operācija, tikai plastiska operācija. Latvijā, un es smilzīgi pateicīgi daktarim Ģīlim, ja, kurš teica, nē, iesim citu ceļu, bet, protams, lai ietu citu ceļu, man bija jāatgriežas Latvijā. Un tas bija viens no iemesliem arī, kādēļ es atgriezos Latvijā. Un, nu, un tas ir tā, ka tev, vai ne, ir Jā. Kaut kāds notikums, kas tev liek, ka varbūt es tur vēl būtu vilkus to, ja. Un tieši tāpat tās šis te gadījums, kad es nokļuvu slimnīcā, ja. Nu, tieši šis te gadījums, ja. Nu, es taču varēju arī varbūt tur saņemties, padomāt, tā, nu, kaut kur es zinu, ka es nevarēju, es neesmu tāds cilvēks, vai kas tā tur papildus vēl. Tev alga divreiz lielāka nekā tev bija, nu, forši taču, vai ne? Nu, nu kāpēc tur nepastrādāt, piemēram, darbu, kas tev ne īpaši tā patiktu, jā, vai pieņemst, nu, kolektīvā, kas tev ne īpaši patiktu, nu, tāds, bet, nu, un, ja tev nostāda šādā situācijā, jā, tad der padomāt, kādēļ, tas visaugstākais tev ir ielicis tajā situācijā, nu, tā tad acīm redzot, tev bija iespējams jāatver kādas citas durvis, jā. Nu, iespējams, tev, nu, kaut kādai mācībai jāatnāk. Tad es, nu, bet zin kā cilvēkiem pašiem līdz tam ir jānonāk. Nu, citreiz man žēl skatīties cilvēkiem, kuri, nu, notiek nelaime kāda, jā, nu, it kā tādā brīdī viss beidzās labi, jā. Bet tu redzi, nu, viņš palicis tāds pēc draiņas, kā viņš bija. Laikās, nu, tiešām, un es pēc vien par to cilvēku domāju, tiešām tu neko nesapratnošu tās situācijas. Un man žēl... Es iemācījusies, ka no visām neveiksmēm ir jāmācās un jāizmanto kā tramplīns uzvarām, pareizi. Un iesim tālāk par to, kas ir šobrīd tiešām, ko var saprast pēc mūsu sarunas, jā, politika tomēr ir tavs aicinājums, kā instruments, lai padarītu Latviju labāku. Cita jau nav. Cita nav, jā, Latvija tieši tā, un arī varianti mums daudz nav. Nu, ir. Palikt strādāt tajā darbietā. Nu, palikt tur, kur tu esi, un neko nedarīt. Jā, saņemt savus grašus un tā tālāk. Pat varbūt pat labu algu saņemt, jā, bet tu nevar sev realizēt, tu nevar izdarīt to, kas ir tavs aicinājums. Tad sāksim par politiku. Daži jautājumi, kādi ir tavi viedokļi, ir uzskati, jā. Pirmais jau tev personīgi uz tevi attiecās. Tātad tu tiki ievēlēta 13. Saimā. Ļoti pārliecinoši tu tiki ievēlēta. Un pēc tam tu atteicies, tu biji pret to, kad KPLV, ka sadarbojies iet Kariņa valdībā. Un tu vēlāk arī vispār nolika mandātu. Pakomentē nedaudz šo, un pēc tam arī būs citi jautājumi. Tas ir diezgan drosmīgs solis no tavas puses arī. Tu atklāti nostājies pret, Jā. Tas ir viens. Otrs, tu vispār nolika mandātu, acīm redzot tev. Nu, varbūt cilvēki nepareizi saprot. Arī es skatos komentos, tad, ka palastu cilvēkiem šķiet, ka tu nodevi vēlētājus, vai patiešām tā ir. Nu, es saprotu, ka tā nav, ja? Bet tavs viedoklis arī, un kā mēs to darītu? Iesim tad posmiem cauri. Līdz vēlēšanām es personīgi ieguldīju milzīgu darbu, organizējot gan... Tu atstāji arī biznesu savu daļu tā? Jā. Upurs, liels upurs, ne? Arī. Tu atstāji biznesu, lai iet politikā. Jā. Jā, bet, nu, tā, nu, ja tu kaut ko dari, tad dari, nu, tu nevar sadalīt, nu, man tā liekas, nu, tu nevar tā baigi sadalīt. Es skaidrs, kad es vēl, nu, jā, es zinu, kas notiek vokā, un man tur arī vēl joprojām ir nelielas daļas pieder, bet, nu, okei, okay, tagad par vēlēšanām, jā. No faktiskās uzņēmē darbības dienā, protams, es gāju projām. Lūk. Tika ieguldīts milzīgs darbs, un mēs līdz vēlēšanām bija aptuveni laikam kādas 160 tikšanās, ka mēs tikāmies vēlētājiem. Ja. Tas sākotnēji mēs pat tikāmies uz vietām, kur nāca tikai 2-3 cilvēki, ja, pašas pirmās tikšanās. Beigās jau bija tā, ka nāca pilnas zāles, bija 200-300 cilvēki. Un tā, ka tas... Tā tautas, tā uzticēšanās tam,
sauklim, vispār tam vēstījumam, ar kādu mēs gājām, bija milzīgi liels. Jā. Es, kad es iesaistījos politikā, es nekad nedomu, nekad man pat prātā nevarēja ienākt, ka mēs varētu ieņemt tik daudz vietas. Es drīzāk ik pa laikam iezagās doma galvā. Ja nu gadījumā desmitā kopēc tam, es domāju, tu nedrīkst tā domāt. Tagad viss, tagad mēs koncentrējamies uz šito, jā. Kāpēc vēlētājiem? Tu man prasīji par tiem plusiem. Jā. Jā. Es, nu, ir jāprasa vēl, man ir, es esmu kāda es esmu patiesi, es neprotu. Man ir ļoti vienkārši runāt, jo ir ļoti vienkārši runāt, ja nemelo, jā. Ja tev ir jāizdomā un pēc tam nedod Dievs nākamās reizes jāatcerās, ko tu tad teici, lai tagad nesamelotu vai tā tālāk, ja ir grūti. Es nesaku, ka nevar mainīt viedokli. Var mainīt viedokli, ja apstākļi apkārt mainās, tu drīkst arī mainīt viedokli. Protams, vēlams tev viņu pamatot, kāpēc tā un kas tie ir bijuši pa apstākļiem. Ja? Vai tev kāds ir nopircis, vai tev kāds, vai vienkārši kaut kādi citi apstākļi mainījuši. Nu, tad aizēja godīgi pasaki, ja? Kāpēc tā vai tā, ja? Vai arī tad, nu, nekā, nezinu. Tas bija tas bija milzīgs uzticības kredīts, par ko es esmu vēlētājiem ļoti, ļoti pateicīga. Un tas ir arī, kāpēc es nekad nepacēlu roku par Kariņa valdību. Jā, jo, ja mēs būtu šīs te visas 560 tikšanās reizēs stāstījuši, kad pie kaut kādiem apstākļiem mēs varētu aiziet Kariņa valdībā, un mēs vispār netiktu tur. Jā. Un tas, vispār, nu, tas, nu, tas vispār nebija stāsts par to, mūsu vēstījumā par vienotību un par valdību, kuru viņu vadītu, ja, vispār ne, nu, tur nemiņas no tā nebija. Ja. Tā bija. Nodots vēlētājs bija tas, ka lielākā frakcijas daļa aizgāja šajā vienotības valdībā. Ja. Iespējams, mandātu vajadzēja nolikt jau tad. Iespējams. Ja. Bet tajā laikā bija vēl kaut kādas vēsmas, varbūt kāds attapsies. Jo tas, zin kā, tās balses tur bija uz tādas balanses robežas. Ja, kāpēc tā sākumā notika, ka KPVLV frakcijas saimā un pozīcijas valdībā sabruka, bet principā viņi uzvarēja vēlēšanās? Kāpēc tā notika? Kādēļ neizdevās izveidot valdību? Bordānam? Un Gobzemē, kāpēc Kariņam sanāca? Un te izstāst par to, ka es politikā esmu pilnīgs jaunienācējs, jaunas nāku, un es nezinu visus tās peripētijas, kas notiek, un iespējams, ka arī JKP tika radīta ar mērķi jau kā vienotības kabatas kaut kāda tur partija, jā, iespējams arī ar KPV, un tas, nu, tas ir skaidrs, jā. Tika radīta. Tu pieļauj iespēju, ka sākotnēji tas jau... Nu, es domāju, iespējams, ka jā, man jau to neviens neteiks. Nu, tas es varu tikai padalīties ar to, ko es redzēju. Jā, jo, nu, nu, ja man kāds būtu pateicis, Linda, mēs ejam un pēc tam... Bija viens moments, un es arī atklāti, tu esi jau stāstījis arī vairākās intervijās un sarunās. Bija viens moments, kad pirms vēlēšanām Artus Kaimiņš sarunājās ar Kamparu. Un tad, kad es viņam jautāju, Artus, kas tā bija tikko par sarunu? Viņš teica, nu, un tas bija kaut kāds augusts, nemaldos, viņš teica, nu, tā mēs sarunājām, ka... Tagad viens pret otru, bet pēc vēlēšanām ejam kopā. Vienotības, es nezinu, kas viņš partijas vadītājs nav, bet viņš ir vienotības viens no līderiem un arī ja nemaldos, kases turētājs, arī pelēkais kardināls un tā tālāk. Kampar politikā zina daudz. Un, es teicu, nē. Un faktiski tas arī bija tas brīdis, kad man personīgi sākās ar Artus vislielākai konflikti. Es sapratu, ka tur kaut kas īsti nav, bet mēs bijām trīs līdzpriekšsēdētāji, es, Artus un Atzaka Tistaus. Ja? Un, teiksim, nu, mana tā lielākā paļaušanās bija uz Atzaka Tistau,
Jo Atizakti istavu es pazinu jau kopš laikiem, kad es strādāju mediju aģentūrā, un Atis mums nāca pasniedz dažādus kursus, un arī tur arī seminārus, un team buildings, un man viņš likās nenormāli sakarīgs, un, jā, un tas arī faktiski Atizakti istavs bija tas daudz lielāks faktors, kāpēc es pievienoju KPV LV, nevis Artus Kaimiņš, jā, jo, nu, Artus, tas cits tās. Lūk. Bet tas, kā Atis sāka manipulēt ar frakciju uzreiz pēc tam, ka mēs tikām ievēlēti, man liek domāt, ka ne tikai Artusam bija kādas iepriekšējās vienošanās jau pirms vēlēšanām, ar kādām citām partijām vai ar kādiem citiem politikā ietekmīgiem cilvēkiem, bet tādas pašas bija arī Atizakti istabam. Un nu, tas tagad ir ļoti skaidri redzams, ja, kad acīm redzot Artusam, tās bija vienošanās ar jauno konservatīvā partiju, ar kuru viņš ļoti draudzīgs bija uzreiz jau nākamā dienā pēc ievēlēšanas. Ja. Un Atizakti istabam tas bija ar vienotību. Un Atizakti istabs ļoti veiksmīgi nomanipulēja ar cilvēkiem. Ja tu man prasi, kāpēc cilvēki aizgāja šajā valdībā, un es runāju par KPV, LV cilvēkiem, tādēļ, ka cilvēkiem pietrūka pieredzes vispār iespējams kaut kādas pieredzes. Nu, politiskā pieredze ļoti maz tur bija, bet pieredze, kā cilvēki vispār var rīkoties, ja, savu mērķu sasniegšanā un tā tālāk. Cilvēkiem, es domāju, bija pietiekami baili, jo viņi saprata, viņi tiešām var ievēlēt. Kaut gan, es domāju, liela daļa turpat nedomāja, ka viņus ievēlēs. Ja. Vienkārši nezināja, ko ar to darīt. Ja. Un savu nezināšanu tad vislabāk ir slēpt, ka tev kāds pasaka priekšā. Darīsim tagad tā, darīsim tā šitā un tur tā. Mums laika tika solīts, bet mēs jebkurā brīdī, ja pieņemsim lēmumu, iziesim, nu, mēs varēsim iziet no tās valdības. Ja. Kaut gan nu, Dīdis Šmits, kas arī bija mūsu frakcijas loceklis, ja, ļoti atklāti izstāstīja tās schēmas, kādas viņas ir, kādas viņas būs un kas notiks ar KPV pēc tam. Ja. Un tie, faktiski tas, ko Didzis ja, mēģināja stāstīt pašos pirmsākumos, tas viss arī notika. Ja. Ka tika KPV tika dēļ šīm balsīm ievilkts valdībā. Dažiem bija svarīgi KPV cilvēkiem nu, nokļūt ministra posteņos. Ja. Vienalga kādos, ja, kad tikai būtu ministrs. Un es arī sēdēju, skatījos, domāju, nu, ārprāts. Bet, nu, tas, kas būtu bijis jādara, iemācies to politisko darbu, ja, parlamentāro darbu. Vai tiešām ar to bēdīgo pieredzi tu esi gatavs jau iet jau ministrēt, ja. Cilvēkiem tādas ambīcijas un tāda pārliecība par savām spējām, vienkārši man likās, nu, okay, labi. Traki bija. Kā tu domā, pareizi lēmums bija mandāts un nolikt tev? Jā. Tu nevarēji viena pati tomēr mēģināt cīnīties? Nē. Savas vēlētājas, lai... Nē, zini kā, un tā ir arī baigi. Ir tā, ka mēs prasām politisko atbildību. Politiska atbildība ir kas? Vai nu pamest ministru posteni, vai nu nolikt arī mandātu. Ja? Tā ir politiska atbildība. Ja? Tad, kāds, tad, nu, okay. Bet mans gadījums nav netik daudz par politisko atbildību. Tas ir arī savā ziņā, tas bija baigais protests. Un tur es pat uzskaitīju ļoti daudz iemeslu. Tava attieksme pret obligātu vakcināciju īsi un konkrēti? Nu, nav viņai jābūt brīvprātīgai. Tu vakcinēsies? Pieļauj tādu iespēju? Man arī īpaši stāsts, kādēļ man to vajadzēja izdarīt. Es to izdarīju ļoti nedaudz, bet es esmu pārslimojusi. Tagad tā kā man ir sertifikāti visi. Tu vēlies vēl trešo, ceturto? Nē, nebūs nekāda, ne trešo un ceturto. Vairs nevēlies? Nē, nebūs, nē. nebūs. Nē, es esmu, tas ir no laika galas bijis par brīvprātīgu vakcināciju. Un tur,
Man vai gribētos, ja man būtu iespēja pajautāt manam tēvam, manam vecētiņam, abiem krutākiem daktariem, kas man bija šī autoritāte, ja, man gribētos zināt, kāds ir viņa viedoklis par visu to ārprātu. Tā, bet, nu. Šobrīd daudzās valstīs atceļ certifikātus, neskatoties uz saslimstības pieaugumu, kādēļ Latvijā to nedara? Nu, nav izdevīgi, es domāju, viņiem. Viņiem vēl ir noteikti. Nu, pirmkārt, viņi meklēs iespējams pareizāko, skaistāko kaut kādu atkāpšanās ceļu, jā. Jo, nu, ja tikko tik strauji vēl gāju, iet uz priekšu, trešo, ceturto, tur rakstinā, šeit straujas solis atpakaļ, nu. Nav nevienam tāds, nu, nav, nu. Nav drosmes tur cilvēkiem pieņemt to lēmumu, tas ir viens. Otrs ir, tur, man liekas, tur tā koalīcija tik ļoti tur kaut kā sastiķēta kopā, ka tur viņi jau vairs paši nesaprot, kurš no kura tur ir atkarīgs. Ja? Tikai, vai lai tik ilgāk noturētos kopā, tikai tā ir nepieņemt kaut kādu lēmumu, ka daļ kā tur kaut kas varētu aizskriet, ja? No tās koalīcijas. Bet, un tad vēl viens, es domāju, tur taču parādās ik pa laikam. Saslēgtie tie līgumi, kas vēl tur ir, tagad mēs vēl joprojām tiek kaut kādu mobīlie telefonu tur iepirkt, ja, lai lasītu QR kodus. Vēl kaut kas noteikti tiek nopirkts, viņš jāpaspēj tā nauda vēl ir, kas Vakcīnas ir aizņemta. Vakcīnas arī 4,7 miljoni. Jā, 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 jāpaspēj. Tur jātnamai dārinās, kam tur viņi. Jā, un tad turpinam rezervēt vēl vakcīnas, bet tad jau mēs, protams, jau kaut kādu daļu jau ziedojam. Es neesmu pret ziedošanu, bet tas viss ir svarīgi. Tas ir tik vienkārši, ka tev tā jau nav tava, ka tu, nu, tā nav tava nauda, tad tā kā vai, jā. Dara, ko tu gribi, jā, cevišķi tajā vēl šobrīd mums ir ārkārtas situācija, kas neuzliek par pienākumu viņiem pat īsti atskaitīties, jā, kas par visiem iepirkumiem, par cenām, par visu pārējo. Kā tu vērtē ministru prezidenta un veselības? Ministri piedāvātos ierobežojumu atvieglojums, vairākās pakāpēs viņi. Es uzskatu, ka vispār ir jāceļ. Jāceļ ierobežojumu, jābeidz mocīt cilvēku ar maskām. Tie, kas vēlās, lūdzu, valkājiet, esiet piesardzīgi. Taču tāpat tās cilvēki ir pietiekami saprātīgas būtnes. Neviens, ja tu esi slims ar 39, tu taču neliec mājās un neskrēd apkārt cilvēkiem un neķeries viņiem ap kaklu, vai ne? Tu taču vienmēr guli mājās un ārstējies, jā. Bet kāpēc veseli cilvēki ir jāpatājas par slimiem, man nav skaidrs, un kāpēc veseliem cilvēkiem ir jāizliet strādāt, man arī nav skaidrs, jā. Tavuprāt, certifikātiem vispār nav jēgas? Nē, nav jēgas. Kāpēc? Nē, nu, bet kāda, nu, kāda viņiem ir jēga? Kāda? Ja tu esi slims, tu sēdi mājās. Nu. Kāds ir mērķis? Kāpēc viņi par katru cenu grib ieviest? Jā, jo mēs pamatā mēs redzam, es negribu, viņi grib ieviest šo digitālo kontroli, bet kā tu domā, kas ir pamatā? Kāpēc viņi to vēlas? Tik ļoti spiež. Nejāceļ ierobi. Lietuvā ir vaļā. Ja, to mums viss biznes viņš pārstāvsies un... Pircēji, ja, kas pierobežo, viss pirksies Lietuvā. 2 mēnešus, ja, vēl iespējams pat. Ja. Nu, viņi tas taisās veikals tagad atvērt, bet darbvietas tomēr darbā neļauj strādāt bez certifikāta. Kāds tam visam ir mērķis? Tavuprāt, kā tu domā? Es nezinu. Es nezinu, tas ir, tam nav. Es redzu tikai absurdu pieņemtus lēmumus, nepieņemtus lēmumus. Visu laiku kaut kādu runāšanu, ne par ko. Es nezinu, uz ko viņi gaida. Man nav skaidrs. Tavuprāt, certifikāti ir pilnībā jāceļ. Es to pilnīgi noteikti. Un nevis manas domas tādas ir, ja, kad pamatojums atcelt, jo nav saslimstības rādītāji. Nu, šie esošie, ja, kas viens no gripas tur pavēdiem vai viens no koronavīrusa pavēdiem, bet elementāri satversme un cilvēku tiesības. Nē, bet, nu, protams, arī par vakcināciju. Kā vispār var piespiest, kā tev vispār var piespiest vakcinēties? Nu, kā? Nu, nav mums brīvprātīga vakcinācija. Ja tev kā nevakcinētam atņem darbu, atņem tiesības radot, skaidrs, ka tev spiež uz kaut ko citiem, no citiem līdzekļiem, ja? Tas ir, nu, prātam neaptveram, jā. Par certifikātiem, nu, nav viņiem. Tā ir, nu, es nezinu, vai patiešām, vai tu, Mārts, domā, ka patiešām mērķis ir būt bijis sadalīt mūsu sabiedrību vēl. Bet tad tas nav stāsts tikai par Latviju, tad tas ir stāsts jau globāli, jā.
sadalīt cilvēkus, nostatīt vienam pret otru, jā, jo tik īsā laika posmā, un tas faktiski ir gads, jā, jo Covid šobrīd ir divi gadi, jā, tad tā vakcinācijas tēma optimāli ir gada laikā tik ļoti sarīdīti cilvēki kā vakcinēti pret nevakcinētiem, tas ir ārprāts. Kāds un vai vispār ir šis atpakaļceļš, grūti iedomāt. Tagad ir aizgājis otrā plānā latviešu-krievu jautājums, ja? Jā. Vai ne? Kas visu laiku ļoti tiek kultivēts sevišķi pirms vēlēšanā. Un tagad ir ļoti aktuāls šis vakcinēts, nevakcinēts, kas ir vienkārši briesmīgi. Ja tu paklausies cilvēku stāstus, tur ģimenes ir sarīdītas savā starpā, ja? Bērni ar vecākiem. Kā tu uzskatīji vainīgajiem? Sekas jau ir briesmīgas. Mēs jau vēl neapzināmies sekas, jo mediji ir viena virziena mums šodien. Jā. Jā, es tiek ar sostīkliem, kurš tiek cenzēti, ir ļoti cenzēti. Ja? Cik mēs viens otram, cik mēs informāciju atrodam. Te apmēri, tās pašas blakanas vakcinācija. Nu, tikko ja, atzina, ka viens ir iespējams no vakcīnas nomirst. Viens. Citās valstīs ir vairāk, kas arī, es domāju, nav patiesi apmēri. Mēs pat nezinām, vai vispār kādreiz tas tiks tā konkrēti definēts. Es domāju, ka tiks, bet vai globāli pilnībā, es domāju, atsevišķos reģionos iespējams. Kaut kādās valstīs atsevišķās, ja, kā arī šodien tas notiek. Bet vai vainīgajiem, tomēr, vai viņas būtu jāsauc pie atbildības? Pilnīgi noteikti. Pilnīgi noteikti. Nu, zini kā, es katra lēmuma stāv kāds konkrēts cilvēks. Ja. Un par vainīgajiem, nu, ne jau tikai par vakcināciju, bet par, nu, ir jāprasa no cilvēkiem atbildību, tieši tāpat kā par pieņemtiem lēmumiem, tieši tāpat tās arī par bezdarbību. Ostas, šobrīd, par ostas, bezdarbību. Mūsu īpašu, jā. Valsts, es, tu esi valsts, skatītāji ir valsts, un mūsu ostas, kas ir viens no pamata, faktiski, mūsu valsts izdzīvošanai, viens no pamatiem, ja, mūsu meži, nu, ja runa par ekonomikai iet, ja. Meži ostas, ne tikai ekonomika, tur ir strateģiski. Jā, bet šeit lēmumi, paskaties, kā šādi te lēmumi... Kā viņi tiek pasniegti? Interesanti, ja, kā viņi tiek pieņemti kā tieši šajā te posmā, kas ir beigu posmas šim te sasaukumam, ja, saimas, jā? Jā, valdības. Ostas tiek pārtaisīts pa kapitāla sabiedrībām, ja? Nu, visticamāk, lai tās tiktu privatizētas, vai ne? Tad ir šīs te kompensācijas, ja, ebrei kopienai, ja. Viss ir strīdīgie jautājumi. Tad ir jautājums par tūlīt par atkal kaut kāds jauns formulējums ģimenes institūtam, kur pēkšņi. Jā, jautājums man ir par to. Kur pēkšņi JKP kā konservatīva partija ir mainījusi savu kaut kādu nostāju. Tad, nu, Tas tikai parāda to, nu, cik tas, nu, tas politiskais tirgus ir milzīgs, jā. Acīm redzot, kā tu pakļaujies kaut kam, lai, nu, es, vai, nu, man vajag negribētos domāt, nu, tu tiešām, vai tiešām viss tikai nopirkts tikai par naudu. Tur ir nauda vai nu kas vēl ir tie svari, ja, kas tiek iedarbināti tie mehānismi, lai cilvēki mainītu savu viedokli, ja. Idejas, kas nāk tiešā ceļā no Ēlus. Nauda, tas ir instruments, ar ko arī cilvēki pat nesaprot, ko viņi dara, bet viņi to dara, jo viņiem maksā. Tas ir ļoti elementāri. Bet idejas ir tiešām jaunišķīgas. Maksā, nu, daļa noteikti varbūt arī iebiedē, skatiet, baidās. Jaunā konservatīvā partija. Nosaukums konservatīvā. Kas ir konservatīvā? Nu. Tas ir tie, kas pārstāv kristīgās vērtības. Tā ir tuvāka pilstība. Pirmkārt, tas ir cilvēki, kuri jā, patriotiski. Bet re, kur jautājums ir, ja? Tātad tieslietu ministrs piedāvā, ja? Civilās savienības likuma projekts, tā viņš saucās. Un, protams, ka tur no viņu tieslietu ministrijas darba grupas cita norobežojas no tā, jo tas viņiem nav pieņemams. Bet partijas vadība un tieslietu ministrs virza šo te likumu, kas patiesībā ir pret kristīgām vērtībām. Viņš atzīst vienzumumu laulības. Par to jau iet runa, ja? par to, ka tu vari būt meitene, ja tu esi zēns un otrādi. Ja? Par to jau iet runa. Un tā ir konservatīvā partija. Un viņi to virza. Un kas ir viņa motīvs, kāpēc viņi to dara, ja viņi ir konservatīvā? Kāpēc vispār? Noteikti viņi kaut ko ar kaut kāds viņiem noteikti kaut ko ir piedāvājis.
vietā, iespējams, Bordāna interesējošās kultas. Tur, kāds ir viņa vērtības ostas. Tādā gadījumā? Nu, nav, nu tāds, nu nav. Kur viņas ir šīs vērtības? Nu, nav, nu viņš vienkārši sevi nosauc par konservatīvu. Bet redz, man vajag šito, par šito es domāju arī. Es nekad pirms kaut kāda laika nebūtu iedomājusies, ka es sevi varētu nosaukt par konservatīvu, ja? Jo man liekas, nu, konservatīvs, un tad tas ir baigi kaut kas tāds, nu, tāds, nu... Ļoti iekonservēts. Nu, jā, tas ir baigi, nu, tā baigi. Man likās, tā, ja tā drīkst izteikties, nu, es esmu normāli, es neesmu tur ne baigi, ne tur konservatīvs, normāls cilvēks. Bet tagad, kad es klausos, ka normāli ir tas, kad pēkšņi mamma var nebūt sieviete un tētis var nebūt vīrietis, ja? Vai normāli, teiksim, ir tas, ka teikt, mēs bērniem ļausim skolā izvēlēties, vai viņš var būt puisīts vai meitenīte. Man jāsaka, kā lūdzu? Un tas ir normāli? Un tad es saku, nē, tad tas nav normāli. Nē, tad es esmu konservatīva. Sauciet man, kā gribat, ja? Bet ir kaut kādas lietas, kuras... Tad tu tagad nē, esi konservatīvs. Nē, ja tas saucās konservatīvs, sauciet man par konservatīvu. Jā, bet man liekas, ka tas ir tikai, ka tas ir normāli, jā. Nav stāsts par to, ka cilvēks izaug liels, darat, ko gribat, bet bērns, jo īpaši vajadzētu likt mierā, jā. Un mamma ir sieviete un tētis ir vīrietis, tās ir lietas, ko tiešām nevajadzētu. Pamata vērtība. Nevajadzētu jaukt, jā. Tā jau ir izteiktākā depopulācija, ja runājāt, amorāli tas ir viens, bet otrs tā ir depopulācija. Cik mums esam visos rādītājos, mēs esam pašā apakšā Eiropā. Es domāju, pat pasaulē daudzos. Ja? Pašā mēs esam apakšā un mēs izmirstam kā nācija, kā tauta. Jā. Mums vajag vēl, lūk, šo depopulāciju, mums vēl vajag šo ideoloģiju, ko bīda partija, ja tiesēt ministrs, kurš ir konservatīvais ar nosaukumu. Viņam steidzīgi ir jāmaina nosaukums. Ļoti. Steidzīgi jāmaina nosaukums. Ļoti nefarsos. Jānis Bordāns ir viens no tiem cilvēkiem, kurš neprot paskatīties acīs. Un tas ļoti daudz par cilvēku pasaka. Tā. Nu, varbūt atlicam atpakaļ, bet tajā laikā, kad es gāju politikā un man bija jāizdara izvēle starp jaunajām partijām KPV un JKP, jo bija jāizvēlās partija, ar kuru startēt kopā vēlēšanās. Bordāna kungs mani arī uzrunāja, un es pāris reizes satikos ar nesaukšu viņu par kungu, saukšu viņu par Jāni. Es ar viņu satikos, un man ļoti, ļoti nepatīk cilvēki, kuri sarunājoties, novēršos, un kuriem ir problēmas paskatīties acīs. Un Bordāns ir tieši tāds. Un Bordāns ir tieši tāds, un Bordāns pēc tam jau, kad es biju iestājusies KPV, viņš man atsautīja, zin kā, tādu puicisku ziņu. Nu, skaidrs, ka rakstītiem vārdam nav intonācija, bet man viņa nolasījās tieši tā. Nu, un ar ko tad Artus viņš bija labāks? Man likās, nopietni. Nu, tas, ko tu kā partijas vadītājs var atrakstīt. Ja? Tur nelabdienas, sveiki, nevēl kaut ko. Viņš, protams, pēc tam arī nesveicinās. Nu, arī šita nesveicināšanās, ja ļoti daudz ko pasaka par cilvēku. Tā kā tas tāds, nu labi, Dievs ar viņiem. Es sirdī. Intuitīva. Tev ir sievietes intuīcija, ja, ka tu neiegāji IKP. Otra partija arī nodeva faktiski tevi arī. Nu, nenormāli. Bet, nodeva vēlētāju tā, ka tur ir... Man ir intuīcija, ja garīga zināšanas, ka viņiem nav daudz laika atlicis, un ka viņiem tomēr... Zini, kad cenu maksā, vienmēr tiek atrastīt grēkāši par dažādām aferām un tā tālāk. Un man tā šķiet, ka viņi būs tie. Tvārds grēkāzes, tur grēkāzes, viņš viņu atrod grēkāzes, un viņš liekas, nu grēkāzes īsti bez vainas. Bet JKP, nu nav, nebūs tas grēkāzes bez vainas, ja? Viņi nebūs bez vainas. Bez vainas nevajag. Nu, tur... Es nezinu, kā tas būs. Es nesaku, ka tu sēries uz apsūdzēto soli tieši, ja? Bet redzi, kā tevi ieveda biznesā un pēc tam politikā notika insults, ja? Tā kā, nu, tas arī tu to... Kaut ko ņem no tavu mācījies, bet tas ir likumsakarīgi. Nu, es esmu pietiekami daudz arī paņēmusi, pamācīsies no šīta visa tā saimas laika, jā. Tagad tu esi pieredzējis. Jā, un zini kā, un es, ko es gribu teikt, par šīta paša mandāta nolikšanu, jā, ir jābūt arī daudz spēkam un mugurkaulam, lai pakāptos puses soli atpakaļ. Bet, Mārci, tagad es, nu, tur ir, komanda tevi ir,
komandas vairs nav nekādas, jā. Vēlētājs ir nodots, jā. Man bija tā, ka es biju gatava iet klāt katram vēlētājam, man bija, nu, un es arī, kur braucu, arī atvainojos visu to pārējo vietā, kas balsoja par to vienotību. Tā vainas apziņa, tā vainas sajūta ir milzīga, nežēlīga, ja? Ir kauns no cilvēkiem. Ja? Ne jau par savu lēmumu, bet es nevarēju neko tur izdarīt, es nevaru stāvēt ar bliestuņiem, ar āmuru pa galvu un teikt, nu, tu nebalsos par vienotību. Ja? Nu, okay, es gribu ticēt, ka katrs mēs par saviem lēmumiem dzīvē maksāsim pats, jā. Bet saprot, mana mandāta nolikšana bija viennozīmīga, bija žests un protests, lai arī vēlētājs to redz, jā. Un es priecīgi par to, ka daudz vēlētāji to saprata. Otrs, es nekad neļaušu, ka man aizbāž mutu ciet, kā ar tautas mandātu, man ir tautas mandāts, un man aizbāž mutu ciet aizsēdinot aiz monitora, slēdzot ārā mikrofonus. Viss tas, kas notiek šobrīd, tas, kā vēl joprojām notiek saimas sēdes, es uzskatu, ka tas ir pret Satversmi, jo saimai ir jāsanāk klātienē. Ja jūs gribējāt sēdēt un slēpties un vēl joprojām slēpties aiz monitoriem, jums vajadzēja mainīt likumu. Tad esiet zaķpastelis, mainiet likumu un sēdiet visu atlikušo laiku aiz tiem monitoriem. Bet izmainiet likumu, dariet to likumīgi. Savat, Mārts, es, kad nodevu saimā deputējot zvērstu, es solīju ievērot likumu un es nevaru. Pārkāpt sev pāri un to likumu katru dienu neievērot. Tas nav, tas, nu, tas es eju, tad kādu vēlnu pēc es tur esmu kaut ko solījis gan savam vēlētājam, gan arī priekš kam tais to zvērus tās devus, jā. Jā, sapratu, un tie, kas man tur teica, saka, oi, kaut kāds nav naudas dēļ, mīļie draugi, jā, es noliku mandātu. Jā, tas bija impulsijos, bet tas bija pareizs lēmums, jā. Es nezināju, kā es arī izdzīvošu visu šo te pandēmijas laiku tīri no materiālā viedokļa. Man bija, protams, arī vienkārši, es arī varēju vienkārši tur sēdēt, saņemt naudu ne par ko. Un tā naudas bāšana priekšā pakaļ, tas arī ir tā, nu, man tas liekas smieklīgi. Ja? Nu, cik lielai ir jābūt naudai, lai varētu nopirkt tavu sirdi un dvēseli? Nu, cik tad viņai lielai ir jābūt? Ja? Ja? Un dzīvē... Tie cilvēki, kas jautā šos te muļķīgos jautājumus, viņi nav piedzīvojuši, tad tā nauda vienā dienā ir un otrā dienā viņas nav. Kāda vērtība ir tam papīrītājiem? Skatītāji jautājums par šo pašu tēmu. Mēs tam noslēgumam tuvojamies. Pārējie skatītāji jautājumi faktiski tika atbildēti jau sarunas gaitā. Viens, Linda uzticējās Artusam. Kā viņa var būt droša, ka uzticēšanās Šlesteram novedīs pie laimīgām beigām? Sāksim ar to, ka tur nav tikai Šlesteris. Skaidrs, ka mēdījiem un vispār publiskā telpā ir ļoti izdevīgi izcelt tikai Šlesteru. Ja? Es gribu teikt, ka ir komanda. Un ir komanda tāda, kādas neesmu līdz šim politikā vispār redzējusi. Ja? Un līdz ar to, tāpēc man tas ir ļoti, man par to ir ļoti liels prieks, man ļoti liels gandarījums. Par uzticēšanos es varu teikt tā, ka uzticēties, mēs piedzimstam vien, mēs nomirstam vien. Un tāpatās uzticēties mēs arī varam tikai katrs pats sev, izejot no savas pieredzes un tikai klausot savai sirdī. Un ja es šobrīd esmu kopā ar Šleseru, tad šobrīd tā ir mana ļoti apzināta izvēle, kur es esmu izdarījusi šeit, un arī šeit. Jā. Tā kā par to, kas varat, tur ir jautājums, kā beigsies? Kurš tad to var zināt, kā beigsies? Jā? Kurš to var zināt mūsu esošajā situācijā? Kurš un kā vispār nonāks līdz vēlēšanām? Un kā beigsies vēlēšanas? Jā? Nu, cilvēki, nu, un tad, nu, kā mēs varam zināt, kas notiks rīt? Mēs izdarīsim to, kas ir atkarīgs no mums. Tieši tā. Un būsim labākajā Tieši komandā, tā. Kas šodien vispār mums šeit ir pieejami. Tieši tā. Esam izdarījuši savas izvēles, un man ir prieks, ka tev būtu kopā. Paldies, Mārts. Tavi laimīgākie brīži tavā dzīvē? Viens, divi? Man ir vienu izstāstīšu. Bet es pateikšu bišķi vairāk. Manas laimītes sastāv no mazajām laimītēm. Jo, nu, es nezinu, vai tāda liela laime varbūt mūža beigās saprot, ka tu visu tavu dzīvi bijis vēl liela laime. Es nezinu, vai tā būs. Bet no tām mazajām laimītēm. Un tad atkal man nedaudz bail, jo man liekas, ka pēc tāds
beigās laimes var atnākt tā kā beigā nelaime, jā. Bet, un tad parasti saka, beidz par to domāt, jo tā patiešām var notikt, jā. Nu, nevajag par to domāt, jā, jo man arī ir tā, jā, dažreiz, kas par to domāja, tā tiešām arī notiek. Bet mums baigi nejauši un baigi tiešām ļoti, ļoti nejauši. Senāts ceļojums uz Izraēlu, uz Jeruzalemi. Kopā ar Tomu, Tomas mans dāsēm. Tas vēl bija pirms saimes, un es domāju, ka es vispār ar maz ar viņu asceļojos, domāju, vajadzētu. Un man likās, ka tā būtu varētu viena no pēdējām valstīm, kur aizceļot, jo man ir tādas attiecības ar senatni, man vispār ir uz jūs. Tam ir atkal citas tās, par to mēs kādreiz varētu vispār ļoti ilgi norunāt, jā? Par vecajām dvēselēm uz šīs planētas un tā tālāk. Bet teikt, mēs tāpēc sēžam, saka, Tom, es esmu gatavu tev uzsaukt vienu braucienu, braucam kaut kur, kamēr vēl nav trakais laiks sācies, un mēs gandrīz vienlaicīgi abi izsakām šo te vārdu, tā varētu būt Izraela, un abi divi tā kā pilnīgi, un man liekas, es to pateicu, un viņam tā kā viņš, un vienmēr saka, ka mēs tur nokļūstam, un mēs, protams, braucam arī tiekam uz Betlēm, tā tad uz to tas svētāko vietu, un skaidrs, ka, nu, Mēs vienkārši kaut kā tur braucam ar kaut kā tur to grupiņu, kaut ko tur. Un mēs pilnīgi skaidrs, ka mēs nu, nevar jau tur tikt iekšā, tur, kur tieši tajā vietā, kur Jēzus piedzimis, jā, nu, neiespējami, jā. Bet mums tiešām sanāca tā, ka pēkšņi nāk svētceļojums kaut kāds no kaut kurienes, kurš nācis tur ir un viņiem tur ir. Un tagad mums kaut kāds cilvēks pēkšņi gadās. Kurš saka, vai jūs negribat, un mēs, protams, kā gribam, un mēs ar viņiem kopā pasvēt. Tas bija kaut kāds akal, tad kaut kāda tāda sakatība, ka mēs vienkārši, un mēs abi divi tādā, pilnīgi tā kā, mēs tur stāvam tur apakšā, mēs tur stāvam tieši pie tās vietas, mēs tur esam. Ja? Un tu saprati, ka tas brīdis ir vienkārši nu, tāds, nu vienkārši neaprakstāms. Ja? Sot, mēs tādā iznākam ārā no turienes, un mēs tādā abi divi tās. Un tu saprati, tas ir tāda. Nu, tu parunāt nevaru. Nu, ir tā, nu, tā ka ir reizes, kad nekas nav jāsaka, un viss tāpat ir skaidrs, jā. Sakām, mēs viens uz otru tā skatāmies tā. Un viņš tā, tu esi laimīga. Tomas man saka, tu esi laimīga. Saka, nenormāli. Viņš tā kā, es arī. Un mēs tā stāv, un pilnīgi savāc nekā. Un tā sajūta ir tāda. Mēs tāpēc secinām, ka tā sajūta, ka mēs esam tā kā no jauna piedzimuši. Reku, mēs esam tā kā piedzimuši no jauna, un pilnīgi tā ceļa, tā kā mēs tā kā lidojam. Nu, okay. Un tad tas trakākais notika burtiski pusstundu pēc tam. Un tas, ko es saku, jā, ir, nu, ir šitais, te tas vienmēr vai tas līdzsvars, vai nu, ka tev ir laime, un tad tev nu, kaut kas atkal gadās, un tā, ka tev, vai nu, tev izrauj no tās eiforijas ārā vai kaut kas. Un pusstundu pēc tam mēs vienkārši nokļuvām ar to autobusu, ko mēs braucām tādā avārijā, ka vienkārši sēdēja. Man bija pārsista visa galva, man tecēja asins un tā, un zikā, un zikā, un atkal tur, nu, tas tā, nu, nu tā kā, jā, nu, bet tās bet ir tās. Bet to brīdi tu izbaudīji vienalga. Nē, normāli, tas bija vienkārši tik kolosāli, jā. Tavs novēlējums skatītājiem? Mums novēlējums skatītājiem ir, pirmām kārtām, mums novēlu paliksim cilvēki ar to, kas mums ir šeit. Lai es novēlu jums, lai jūs ietu savos dzīves ceļos ar sirdi pa priekšu. Un tikai pēc tam ar visu pārējo. Un ja sirds būs pareizā vietā, tad viss arī dzīvē notiks. Un ja jūs nezināt kādu atbildi uz kādu jautājumu, tad, nu, tad pavaicājiet savai sirdī. Un tad viss būs labi. Paldies, Linda! Paldies tev, Mārts, par šo sarunu. Mēs iepazināmies šodien ar stipru sievieti, stipru personību. Man paliek iespējas, ka tev, Linda, vēl tikai vispriekšā ir. Vērtības ir, ticība tev ir, saprašana arī ir, patriotisms ir, un iekšējā deksme ir. Un kas man visvairāk personīgi patika sarunā ar tevi, iepazīt tevi, kad... Tu esi cilvēks, kuram ļoti izteikti ir nepatīkama netaisnība, un ļoti izteikti tu stāvēsi tai pretī. Un tu ar to, ar karogu šo arī ies līdz galam. Nu, tas nu ir skaidrs.
Un jo vairāk tāda cilvēka kā Linda, kā tu, jo patiešām Latvijā ir cerība. Un tieši vērtības, kas ir tevī, kas vienkārši viņas tevī ir. Par tā līdz galam neizpratu, no kurienes viņas tevī ir, bet noteikti vecāk. Bet tas ir tevī. Un es to novēlu tiešām arī politikā, kad tu startēsi vēlēšanās, vēl lielāks panākums. Bet ne tieši politikā, bet kad tu ar to tiešām vari, mēs varu tev mūsu Latvijā, kas ir utopija. Tā ir utopija, ka šeit Latvijā kaut ko vēl varam mainīt, tā ir utopija. Šeit vairs nav nekā, tie ir viena no dziļākām bedrēm. Bet zini, Bībelē ir rakstīts, ka Dievam viss lietas ir iespējams. Bet tajā pašā laikā Dieva vārds saka, Bībelē ir rakstīts, ka vispirms, ja mēs kaut ko vēlamies, lai Dievs dara, mums ir jāizdara savu atbildību. Un tu esi tas cilvēks, kas to arī izdarīs. Un mēs iesim līdz galam. Mēs tā, paldies. Un mēs redzēsim labāks laiks arī. Un... Jā, par to teicību, zin, ir tā, ka es ļoti daudz braukāju apkārt pa Latviju. Un es jau minēju, ka man ir žēl redzēt pamestas mājas, pamestas dzirnavas, bet zini, kā es esmu baigais vizualizators. Man ir vienmēr, nu, es vizualizēju lietas. Es, ja arī te kaut ko man stāst, es vienmēr iedomājos, kā tas ir. Es braucu un es redzu, kaut kā es redzu, ka tur ir bijuši cilvēki, un es redzu, ka būs. Būs. Es nozīmē, ka kādam, es domāju, tur visaugstākajam ir plāns, un ka mēs esam viņa rokas, ja, kas var šo plānu ieviest dzīvē. Ja. Mums ir himnas vārdi – Dievs svētī Latviju. Mēs ticam Dieva svētītajai Latvijai. Draugi, mēs ticam Dieva svētītajai Latvijai, un mēs nepagursim, mēs iesim līdz galam. Un gala galā pēdējais vārds patiešām ir Dievam. Lai tev labas nākamās dienas, laba nedēļa, lai Dievs to svētī līdz nākamā reizē. Atā, čau! Paldies!